2023. Labvakar! Esiet sveicināti atpakaļ. Šodien ārā diezgan nomākusies pelēka diena, tāpēc mēs ar Kārli esam uzaicinājuši vienmēr saulaino, pozitīvo Lienu Šomas. Sveicināti, Liena! Sveiki, Liena! Es kā valmieriet no žiguļiem uz golfiem, no golfiem uz Audi. Latviešu tauta sabiedzē no žiguļiem uz Audi, no Audi uz BMW. Latviešu tauta progresē. Jā, es kā valmierieti augusi arī New High Dim grupu un daudz jauniešiem un daudz prieku un mīlestības. Teikšu vienu lietu, kad es esmu ļoti pagodināta, puiši, kad pēc šiem ļoti daudziem gadiem, kamēr es lidinos around the world, es varu būt pie jums šeit, no lūšu brīles, varu saku, ka domās, kur tu mums tikai savas acis palikuši, tas bija joks. Kārli, man prieks tevi iepazīties. Man pirmkārt, tik reti sastopo Latvijā, ka man sagaida ziediem, es tā novērtēju, un tik skaistas rozes, un tik daudz mīlestības. Paldies jums! No tev pieskaņots jostai un vienā zeķē. Jā, es gribēju no rīta melnu vilkt, un man kaķis teica, nē, tev vajag šito. Nu, kāds, es domāju, iekāp manā skapī, un kas bija dusmīga, un tu viņš pielika roku šitai jostēnus. Jā. Kad vajag, jā. Tā kā tā. Nu, ko es varu teikt? Nu, es esmu ļoti pagodināta priecīga, jo es esmu tiešām mīlestība, un tā kā es darbojos ar bērniem jauniešiem ar elpošanu pēdējos 12 gadus kvantu fiziku studēju un smadzeņu darbību. Teikšu vienu lietu. Cilvēkam prieku dod dzīves uztvere, to mēs zinām, mindsets sev īstenībā tā izpētījusi no dažādiem rakursiem, iespējamām dimensiālām, nedimensiālām lietām. Un tāpēc man tas dzīves prieks, viņš ir dabisks. Jā. Protams, no rīta piecos, kad es ceļos katru rītu, ja, es esmu gliemežu gliemezis. Man vajag stūmu klusumu, pilnīgi klusumu. Ja. Un tad, kad es izēju no mājas arā, kad es esmu jau pie jauniešiem, un bērniem, tad man ir apsties, es tagad no darba braucu, man vēl ir enerģija ritīga. Enerģijas bumba. Varbūt tāpēc es izskatos tādu bišķiņ hiperaktīvu. Tad tu smēlies no jauniešiem enerģiju? Kas ir tehniskā elpošana? Paldies manam skolotājam Imam Hofam, tie, kas nezin, kas ir Vims Hofs, var YouTube ierakstīt un apskatīties, jo es atklāju, es pat kādreiz slimoju depresiju ar nešausmīgām, pilnīgi iedomātām, kaut kādām sviestēnām domām. Un tagad es atklāju šo elpošanas veidu, ielpa, izielpa, aizture un ķermeņu balants, kas nav nekāda tur ezotērika vai kaut kas tāds, vai elementāra elpošana. Es atradu dzīvesprieku avotu. Jā. Un tas dzīvesprieks esmu es pati. Aklāt arī var ir šajos augstajos ūdiņos iet, kā Vims Hofs. Jā, nu tik trāk arī ar manīm nav, nu tik, es zinu kā, Daugavā, es kā sieviete, you know, es kā sieviete cienu arī savu ķermeni, man ir duša, man ir aiztais ciet, karts augsts, es esmu pirts rituālu dalībniece, jā, Latvijā mūs ir latviešu senči, nepavēlti izdomājušos pirts rituāls, kas 3,5 stundas iet, jā, pie pirtnieka visām augstām, tur var. Tur nav problēma augstā peldē iziet, jā. Bet tā, kad es tagad ietu Daugavā peldies, man kāds ūdens nav tīrs. Jā. Vajag ventā peldēt. Ventā smukāks ūdens, kuldīgā. Es, ja godīgi, puiši, es izvēl Latvijā nepeldos. Tikai, vat pirtī, kad sarbrauc uz pirti, tad nav variantu to peldi, vajag uztaisīt tādu. Jo Latvijas ūdens nav tik kvalitatīvs vai? Es nezinu, uz bērnībā strenčos, jau jārcenos, kad dzīvoju, mēs bieži vien braucām uz gāju peldēties. Es nezinu, man kaut kāda laikam pašai kaut kāda sava kaut kāda. Laikam tāpēc, ka es redzēju tīrus ūdeņus, līdz ar to man ir kaut kāds prāts, kas... Kādā valstī ir smukāk ūdeņi, kādos tu peldies? Maurīcijas salā. Tas es iesaku visiem tur aizbraukt. Tiešām, tas ir tāls gabals, jā. Bet tas ir to vērts, puiši. Tas ir to vērts tiešām, tas ir vienkārši incredible. Ne pat tām salām, pat dzīves prieku. Jā. Kā jums šķiet? Vai jaunieši Latvijā ir dzīvespriecīgi? Es nezinu īsti. Man liekas, ka nē, baigi. Vai ir? Tu jau labāk zini. Jā, es baigi daudz jauniešu šikdienā. Tīņus bieži nesnāk satikt. Būtu dīvaini, ja būtu daudz tīņu. Kā jūs uzskatat sev? Kas jūs esat? Nu, jaunieši jau mēs vairs neesam. Jā, es taču no savu. 31 gadu vecumā es pa jaunieci jau nevisāk, nezinu, pusmūšu, ne, kaut kas. Pusmūšu vīrē. Zin kā, man jauns vīrē. Trīc. Man tā darba specifika tāda, kad man, piemēram, jāiet kā vieslektorē, nu, lasīt, piemēram, tur augstskolā vai kādā mitingā, tad, protams, man jābūt tā kā zolīdā, elitārai, protams, es esmu, jā. Tagad es tiekos jauniešiem, es māku transformēties, es māku pielāgoties cilvēkiem, un es lasu arī cilvēkus. Un tas man tā liekas interesanti, kad ir ļoti daudz cilvēku, kas pa man spriež, kas man seko, piemēram, sociālos tīklos. O, tā ir pa gaisu, nu, tāpēc, ka es lieku tādus video, jo man vispār internāts ir tieši tā internāts, jo tas ir internāts, tas nav internets, jo viss internātā, ko dara internātā? Tā ir palīgs skola. Ātkā, ka internetā viss ir tāds stulps nedaudz?
Nu, viss atkarīgs no tā, ko tu meklē, piemēram. Es tur esmu iepazinus, pateicoties fenomenāli ļoti daudziem cilvēkiem, kas ir man tagad jau tuvi draugi, kas visādi no visas pasaules, pilnīgi, ja. Bet ja tu tur vienkārši tupi atsēdi, nu, tad tas ir internāts, ja. Jā, nu, tur tiktu kā visu laiku es kodos laivos. Jā, es nevaru tur nebūt, es nevaru, jā. Tāpēc, kad pirmkārt es esmu iepazinus tur gan Latvijā, gan ārzemēs ļoti daudz draugus, un otrkārt tas ir man tāds atslēguma punkts, kas atslēdzos no ikdienas, jo ikdiena man ir ar bērniem jauniešiem, kas nāk ar Down sindromu, ar vēzi, šizofrēniju, ar autismu. Nu, respektīvi bērni, kuri varbūt nemīl sevi, kas ir pazaudējuši sevi, un tas tādā veidā caur motivation, caur runāšanu, caur jokiem, spokiem, elpošanu, dziedāšanu, kas viņus opening vaļā, nu, viņi vai priecīgi. Jā, a kas tev tiktu kā ar tevi runājies lielākoties? Lielākoties ļoti interesanta auditorija. Tā ir auditorija, kas pa sevi pazudusi ir. Lielākoties mm-hmm. procentāli. Tie cilvēki, kas ļoti daudz lieto alkoholu, tie cilvēki, kas nemīl dzīvi, tie cilvēki, kas ir ļoti neapmierināti ar visu. Skatās, tie, kas tavu? Tie, kas tevi skatās tādu Jā, cilvēku? Jā, laivus. Oh. Bet es 20 minūtes cilvēku nekad netāju. Bet tu ej arī tā kā kopā ar tiem cilvēkiem, teiksim, laivā esmu pamanījis. Nu, ir diezgan daudz, tu ej kaut kādus, teiksim, 11. Vakarā, nu, nē, tu viss cārā. Ir, nē, tu es neeju. Doj tos nekā. Man nav laika naktī iet. Es nu guļu. Jā, jā. Man ir tabu 8,5 stundas, es guļu. Man nav, es no rītiem, atkas braucu uz studiju, es pat mašīnā ieslēdzu, šau, hello, hello, Emlienie, how are you, how you feel today, kas jauns. Kurš ir atstieps kājas, kurš ir dzīves, kas vēl notiek jā. Šeit tikai pasaulē. Tas bija joks, atvainojies. Man ir tādi incentē joki. Un pēc būtības man patīk arī pētīt cilvēks, jo es esmu skorpions, sievieti tīģeris, un man ļoti patīk, kad es sāku studēt smadzeņu darbību un kvantu fiziku, es sāku to visu nevis tikai teorētiski, bet arī dzīvē pielietot. Mm-hmm. Kā tas ir, kad tu novēro cilvēku viņu darbības. Un smadzenes pēc būtības ir ļoti interesants subjekts, kas Jā. Ir cilvēkam. Jo cilvēks ir ģeniāli unikāli būtne. Piedod mākslīgais intelekts, es zinu, ka tu man mīlēji. Jā. Bet cilvēks smadzenes ir daudz spēcīgāks. Nu, es vēlos par to kvantu fiziku, jo man bija tīs kā divnieks, es par to ļoti maz ko zinu. Kas tieši kvantu fiziku, tas, ko tu Vai studēji? Tu zini, kas ir doktor George Spencer? Diemžēl nebūs. Jā, tad mums ikā, mēs gribam visi ēdījumi, mēs runāt par to. Es aizmirsu grāmatas, man gribējās paņemt līdzi. Varam īsumā vienkārši. Īsos, dažos, tai kas tieši kvanti sagādā. Energy. Mēs cilvēks esam enerģija. Mm-hmm. Daudz Latvijā saka, mēs esam ūdens, jā, bet bez mm-hmm. būtības mēs esam enerģija. Un mums kādu enerģiju tu sevi aktivizēsi, to tu arī sev apkārt pievilksi, respektīvi piesaisīsi. Un darboties šajā kvantu laukā, nu tagad notiek ļoti daudz spēcīgu lecienu kvantu laukā, kurā tu vēlies atrasties. Un ļoti daudz arī doktora George Spence pierādījis arī pasaulē, lidinoties, iepazinsies daudziem cilvēkiem, kas ir izārstējuši pat vēzi, dzīvojot šajā kvantu fizikā. Ko nozīmē dzīvot kvantu fizikā? Nelikās kvantu fizika kā lieta, ko tu nezinu, tas Hawkins pētī. Bet es Nē, nezinu, kādās bija tāds likumsakarības. Jā, jā tas ir dabas ar mindset. Tas ir mindset, saprotat, puiši, tas ir mindset, kā tu domās, uztvers dzīvi. Tā ir slēptā psiholoģija ir iekšā. Mm-hmm. Kvantu fizika, tas nav 1+1² sakna divu sinusa, kosinusa mm-hmm. algoritmas. Tas nav gluži tā. Man likās, laikam, no, es, kā es Nē, man bija divnieks fizikā. Nē, tas nav, tu jauc tagad vispār. Jā, jā kvantu laids, mm-hmm. kvantu lauks, jā. Aha. Tas ir bišķiņ vēl dziļāk. Nu, labi. Tas vēl es vienkārši... Tad es tev ieteiktu, piešām, ieeju YouTube'ā, Dr. Jody Spence, viņš ir viens no fantastākiem mm-hmm. zinātniekiem, kas šo atklāja formulu, kas ļoti daudz lien iekšā zemapziņā, lai sakārtot to zemapziņu, nu, ja kādam pilnīgi čauva dzīvē, ja, viņš lien iekšā zemapziņā, tu pats lien nevis kāds psihologs vai psihoterapeits, tu pats ielien sakārtot to, un tad tu viņu apziņā transformē 3D realitātē, respektīvi. Mm-hmm. Tu sev pats dziedini īsumā. Mm-hmm. Gaisma, enerģija. Teiksim, pozitīvi domājot, vai tas būtu viens no sūdiem? Ne, nepalīdz mūsdienās vairāk. Tas ir īstenībā tāds apmāns. Agar palīdzēja? Vairs nepalīdz. Nu, ko nozīmē vispār pozitīvi domāt? Nu, saskatīt labāko ikdienas notikumā. Ja kaut kas, vismaz man kājas nav amputēts, ja man, teiksim, kāds nozog maku, kaut kas tāds. Es jums tā nedomāju. Jā, es pēc svarīgāk, ka laikam tas man jāmēģina tad atcerēties, negribu likt apakaļ. Bet es vispār, nu, studējot elpošanu ikdienā, es esmu sapratusi vienu, ja, piemēram, tu epi ielu un tu nokrīt blakus liels akmens, ja, tā kā tu, piemēram, teici. Es vienkārši pastos, tā kā tu saki, nokrīt akmens, okay. Labi, ka virsū. Paldies, ka neuzkritu virsū, ja. Mm-hmm. Kad aizlidoju cauri višiņu tā kā yeah. tālāk, ja. Bet tā ir pozitīva domāšana? Maybe.
Nezinu. So vēlas par to elpošanu periodā. Tu teici, ka ikdienā strādā daudz bērniem nopietnām kaitēm. Vai viņi palīdz sadzīvot, teiksim, Down sindroma vai šizofrēnija, vai tiešām tu ilgi mācies, tu vai caur elpošanu izārstēt, teiksim, šizofrēniju? Pēc būtības izārstēt 100% neko tu nevar šajā pasaulē, jo ar ko tu esi nāci, to tev jāiemācās sadzīvot, pieņemt, un tu vari dziedināt sevi līdz tam higher level frekvencē, kur tu vari fiziski izdarīt kā ķermenis, kā enerģija. Kā, teiksim, ja māte atkāpjas, to salabot mūsdienās, ielikt jaunas mācas. Bet, laikam, šizofrēnija mentāli. Manā, piemēram, praksē, nu, cik man 9 gadus studiju Latvijā, man ir bijuši bērni, kur naktīs guļ ar aparātiem. Nu, ir tie speciāli aparāti elpošanas. Un pēc mēneša viņi jau ir noņēmuši tos aparātus. Ar liels pieprasījums vispār šitiem? Es nenodarbojos ar pieprasījumu. Jā. Tas ir mans hobijs. Jā. Man ir divi bet citi biznesi. Cilvēki nāk, jā, pie bet es neņem visus. Tas man nav biznes. Jā, es teikšu, ka pie tevis nāk kaut lielie biznesmeņi arī, esmu dzirdējis. Jā, viņi projām nāk, un ja es tagad pateikšu, zini, kas būs, viņi man pēc tam apēdīs. Gunārs Ķirsons, ne? Šis ir labs klausies. Šlesers. Jā, varbūt. Es labprāt. Bet jūs nesmējaties. Es kādreiz biju revolucionāri, es gribēju ielikt, pirms tā sākās viss tas lielais šovs pasaulē, es gribēju ielikt elpošanu, tehnisko mīlestības elpošanu, tā kā tad programma, Daina doktors palīdz patentē to visu tagad, ielikt tādus tā kā vingrinājumus mūzikas stundās, nevis dziedāt tās latviešu tautas dziesmas, bet kaut ko tādu interesantu, kas pirmkārt healthy, wealthy. Nu, es esmu uzaugusi folkloras ģimenē, es zinu, ko nozīmē tautas dziesmas. Jā. Apnikās. Paprast mūsdien jauniešiem džekiem, kuriem patīk dziedāt upē, nesauza. Viņš ir klases priekš aiziet, tur viss rēdz pa viņiem. Jā. Nu, come on. Nu, tā laikam jau ir jā. Man tā liekas. Bet nu jā, un es gribēju dabūt iekšā elpošanu, bet tad es no rīta sapratu to, ka tas laikam būs neiespējamā misija aiziet pie 100 cilvēkiem, kuriem pat vispār saprašana nav. Un arī ne saprašana, bet vai viņiem vispār vēlam, vai Latvijā mums būtu veselīgi domājoši jaunieši. Vai tu esi, ja teiksim, tu pieminēji pie tevis nāk bieži tādu ietekmīgu slavenu biznesmeņu, vai tu esi kādam atteikusi viņš tāds kas ir jaunais tāds? Kas vispār ir ietekmīgs slavens? Man nav. Tas ir oligais, teiksim, pie tevis atnāk, viņš pasaka, man tā kā panikas lēkmes vai kas, ja es labāk alpos, vai vieglāk tā kā atmazgāt to naudu, vai tu tādam cilvēkam teikt, nu, labāk to palikt tādam kvantu laukā tajā pusē? Zin kā, es tieši godīgi, pie manis atnāk tādi cilvēki, kuriem tiešām pilnīgā D ir visa dzīve jau. Viņiem viss ir. Krucas mašīnas, laba māja, it kā sieva bērni, bet viņi nelaimīgi ir. Un tas nav vairāk smieklīgi. Un tad viņi gaida, kad es kaut ko viņiem iedošu. Es saku, paga, 5 nodarbības, reku materiālu, vai pats elpo mežā, jūrā. Es saku, es neko nevaru. Viņi jūt, ka viņiem kaut kas pietrūkst. Jā, un ļoti daudziem cilvēkiem trūks mīlestības, patiesas mīlestības. Jo visi cilvēki mūsdienās ir ļoti daudz skrien pēc kaut kādām tādām āršķīgām lietām, kas ir nauda, vara, tituls, piķis. Un tagad tas piķis, visu laiku nauda, tas cilvēks sev sadedzina. Jā. Viņš automātiski sev sadedzina, tagad tu viņš sadedzina, nu tad ir dikti viņām. Tu arī biji sadegusi kādreiz, es teikusi intervijās. Jā, es ritīgi sadegu, ritīgi, es sev sadedzināju dienā 3 koncerti, intervijas, nu, tad vēl vēroļā studijas strādāja rādio SVH, jā. Un man likās vārt, un tad man sanā, dzīvē ienāca viņš vienkārši briesmīgs vīrietis, narcists, un es domāju, nu, come on, tas viss ārprāts, nu, kad jā, kad es sev sapcināju. Tas, kas no tevis nozaga kaut ko, vai kaut ko, es atceros, bija sanāk ziņās kaut kāds, kad... Kad viņš jau paņēma tavu mašīnu un pārdeva citam. Jā. Es aizmirsu jau to. Kāpēc es man tagad to atgādinātu? Es dzīvēju gaismā. Piedod. Es ceru, ka viņam visu karmi ir apakaļ atnākusi. Jā, bet es atceros, jā, senāk visu laiku bija televīzorā talentu fabrikā, man liekas, bija. Jā, jā. Kā tad īstenībā, bet zini, kad es mācījos Valmieras viestru vidusskolā, un viena draudze brauc pie Arņā mēģinē uz popskolu, un viņa man saka, Lenčika, atbrauc vienu dienu līdzi, un es aizbraucu, un es fabriku skatījos katru svētdienu, sestdienu, skatījos vienkārši, man bez grību, lauku meiteni. Un tā bija, kas dziedāja to, Kristīns, I turn to you, jā, un atvērās durvis, un Arnas mēģina saka, viss. Nākošais nedēļa tev jānāk iekšā. Am viņam vidusskola 11. klase. Sarbūt uz mājām, saka, mam, ko man darīt? Viņa saka, ej pie direktora pat runā. Un mūsu viestruskolā, nu, kā jā, viestruskolās bijam. Ivars Briedz cienu mielu, respektēju, iedusmojos. Viņš teica, nu, ja tu sarunās skolotājiem, ka tev ir dot pagrinēto gadu, okei. Okay. Jo es zināju to, ka es negribu pamest vidusskolu, jo izglītība ir svarīga. Tur bija ilgi jābūt jā? 4 mēneši. Jā. Katru dienu. Jā. Patika tā pieredze vispār. Tu uzvarēji, ja?
Vai trešo vietu es dabūju uzvarēju cash. Otro dabu. Kurš viņu vairs atcerās? Jā, Latvijas Radio 2, Kaspars Maršavits, viņš tagad šlāga ar mūziku, jā, izpildu vairāk tādu, jā. Bet, miļie draugi, 25. Mājas, kredo 50 gadu jubilēja, Liena Šova, mēs atgriežas skatuves, Liepājā, koncerts ārs, purt vēņi, simfoniskais orķestis, Liena Šova, un grupa kredo, roks, hoj, jā. Super. Jā. Un tas bija arī Eirovīzijā, jā, paldies Mārķiem Frēmanim, Lauriem Rēnikam, jā. Tā bija, esmu uzrakstīja. Jā, Take Off Your Mask saucās, un tas bija arī tāda laba pieredze, un Afganistānā, kad sa grupu uzstājos, tā bija ļoti laba pieredze, man bija meita piedzimus, viņai bija gads, un man zvana no ministrijas ārliet, un saka, klienti brauksi. Tieši tajā iepriekšējā gadā bija Kivičs viesojies, kas bija pašaudījies, un mums bija jau tur tik daudz ierobežojumu. pašaudījies, viņš bija ņēmis ierots, un... Nu, ne jau pa cilvēkiem, nu, ne jau cilvēkiem, bet... Formulē pareizi. Tā bija jāuzstājas latviešiem, kas dienāja Afganistānā, jā? Nē, tur ir visi, kā vācieši, zviedri, nā, nu visi karavīri, kas ir četrās bāzēs Naimana, mans bazara šīfa, un vienā bāzēs dzied, un pēc tam pasaka, mums, tu zini, kā tās kora mašīnas, man bildes visas, vēl es varu aizsūtīt tev vajag. Vienkārši tas bija kronis, kad mēs braucam, un rācija saka, mainām virzienu, tas ir mīnāts, mainām virzienu, es vienkārši kruta, čeik, Es Tev iedeva pašaudīties, kā Kiviču. Nē, mums neļāv. Pēc mums jau Kiviču visu izšāvis. Kiviču izšāvis. Un viņš pēc tam, man liekas, ka bija Samantīni, jā, pēc mums, un tad jau pārstājā. Un uz vienu bāzi pat šāva koncertu laikā, jā. Bet ļoti labi, man karavīri ļoti, pat no virtuves nāca viss stafs ārā un viss, jā, tur... Jā. Jā, ACDC padziedājām tādu ritīgu, tādu labu roku mūziku, un visi bija tiešām ļoti, ļoti, man pat ar viņu iekrāvu no savas kaut kādas tās, nezinu, kā viņas savas medaļas, brošas. Tāda patīkama pieredze, daudz pieredzes, jā, ko es ar maestro Raimundu Paulu savā laikā arī zelta disks ir iegūts, un diezgan Amerikā esmu uzstājusies arī turītē, un tagad jauno albumu arī tā kā bišķiņ plašāk pabraukušo, tā liena, kas bija, tā bija, bet šis būs tāds spēcīgs albums tiešām. Kādās pilsētās tu Amerikā uzstājies? Nevarka, Boston, tas bija latviešiem, un tie bija Jāņi. Ja viens bija Jāņi, jā, es atceros, un tieši tie organizētu teica, Liena, es nezinu, kas notiek, bet tik daudz latviešu jauniešu viņu pirmo reizi, jo parasti vienmēr tie cilvēki, nu, kas ir gados jau tādi, nu, latvieši, kas te dzīvojuši un savā laikā tā kā pārvākušies, bet tiešām, un viņi visi klausījās Latvijas Radio 2 un visi staigā prievītēs. un lai Latvijā kaut ko tādu redzētu, nu, bet tas ir rēķina, man meitai 13, tas 14 gadu apakā. Jā, jā, jā. Jā, bet daudz amerikāņu latviešu, es esmu satīsts, kas tā kā vectēvs aizmuka pēc otrā pasaules gada laikā, un šiem bērniem, mazbērniem māca to latviešu kultūru, tad viņi tā kā paņem tādas ļoti latviskās lietas, viņam tas amerikāņu akcents tāds interesants, un bieži vien tā kā savā ziņā tāda patriotiskāka viņa, tā viņam tā kā saknes, viņi tā nedzīvo, bet jā, interesanti. Kā jau liekas Donam iesa Eirovīzijā šogad ar savu Eirovīzijas pieredzi? Domāju, viņš tik stāli? Pirmkārt, sāksim ar to, ka es ļoti cienu savus kolēģus. Visus, Jā. Arī tos, kas mani aprunā un smējās mani elpošanu paniem akmeņiem, visus cienu. Artūrus ļoti cienu, ka viņš atgriezās noticēja vienam cilvēkam mūzikas industrijā un atgriezās apakaļ no Anglijas. Es esmu ļoti pateicīgi, ka Artūrs atgriezās pirms... Cik es sanāk jau gadi, diezgan daudz. Esmu pārgani. Jā, un es esmu priecīgi, ka viņš ir beidzot tur, kur viņš ir. Un es ļoti tiešām priecājos. Viņš arī bija talenta fabrikā, vai ne? Jā, Lili. Jā, jā. Un man liels prieks par viņu, lai izdotās, bet mēs finālā nebūsim. Jā. Kāpēc tā ir, kā visiem liekas ļoti spēcīga dziesma šo? Nu, jūs skatāties, kā man interesē Latvijā, kā jūs skatāties to Latvijas mūzikas industriju, jūs skatāties no Latvijas puses, vai jūs skatāties, piemēram, es dzīvoju pēdējos gadus pasaules mūzikā? Man amerikāņi topi, Eiropas topi Latvijā, nu es baigi neklausos latviešu mūziku, steidžu godīgi. Jā. Un tāpēc arī, nu, labi, Liekas, nu... Liekas pasaules līmenī nebūs tā, ka... Pirmkārt, visas Eirovīzijas dziesmas ir melno maģijas šogad. Īrija ir transisīts, kas ir vienu acu tādu, otru tādu un burās. Somija ir kaut kāda, starp citu, olus skatuves. Un Džeks ar visu dabisko... Kā no dabas nāca tā uz skatuves. Viņš pliks uz skatuves būs. Skatuves devies. Jūs neesat redzējuši? Ne? Šito es nebija lasījis, ka plikām olām. Nu, viņam, man liekas, ka miesas krāsas kaut kas. Nav tā, ka kaut kas to nelojas uz skatuves. Varbūt Dona Martā vajag šogad. Viņam galvenā olīja. Es nezinu. Zinu, ka tikko iedeva 5000 laipa malači. Super, jo es atceros, kā mjūzika tika. Viņiem bija, jā, mums bija sapņu fabrikā. Viņa taisīja koncerts gāja vēl atbalstīt. Lai viņi dabūtu, jo, saprotiet, pielīties Eirovīzijā, tas ir nenormāls naudas. Tas ir, tur vajag tādu naudu, tur vajag sugar daddies, vismaz 5 vai 10.
Lai tiešām šovus uztaisītu. Un... Nē, es ļoti ceru, ka viņš piedalās. Es arī saprotu, ka viņš piedalās, lai viņu ieraudzītu arī plašāku auditoriju, ne jau tikai nu, dēļ tās Eirovīzijas. Jo pašlaik, lai no tādas mazas country city tiktu, nu, tad ir tā Eirovīzija viens ceļš. Jā, kur iet, bet man patīk Da Gamba arī malači, viņi tagad mēģina tur Ķīnā tikt iekšā, un es baigi lepojos ar visiem latviešiem arī. Ir tāds Reins jaunais ģitārists arī, kas prats. Zinām. Man es teizot, viņi noķeras, 3 gadus viņi Latvijā ķēra, nevarēja noķert, beigās tikko kā, kas tas bija tikko pa svētkiem? Sieviešdien bija? Jā, 8. marts. Jelgavā noķeru, aizbraucu uz klubu, un es vienkārši laimīgi, es Ukraiņu beidzēju. Jā, es nezinu, ka Eirovīzijā tik liela sātanista ietekme. Likās tāds jautājums. Tu nespēji iedomāties vispār, kas pasaulē pašlaik notiek. Bet tu uzskati, ka kopumā pasaulē tā mūzikā tieši tāda, daudz saka tāda sātanista ietekme. Illuminati. Nē, nu zini, kas ir nu, Amerikas baigas pētījus arī 3-6 repu metodi, jā, kas ir 3-6 metodi. Vispār man liekas, ka Latvijā vispār pat nezinu mūziķi pat tādu. 3-6-9-12. Tas ir kāds frekvences, kāds ritma pattern kaut kā. Jā, jā. Un man baigais prieks, kad sāk jau runāt, jau viss, bet brūk jau. Nu, es noskatījos šogad arī to lielo Grammy pasniegšanu. Tur brūk ritīgi, tur jau tagad vairāk nerunā neviens tā pats ar puķītēm. Un revolūcija sākusies un apsties, piemēram, nobanoja arī TikTok, jā, Amerikā viss. Kad viņi abanos šaubos vai abanos, karš tur sācies, visiem Universal Music māksliniekiem ir bands uz visu Eiropu, Ķīnu, viss, nu, tur tikai Amerikā, jā. Mm-hmm. Un viss arī tie video šou, ko viņi taisa, gan Taylor Swift, un viss, tur viss ir apsies rituālos. Madonna jau pirmā to viss sāka, jā. Kas būtu, teiksim, no malas skatoties, ko cilvēki nezin, viņam liekas tā idejas klausība, bet kas būtu tāds sātanis rituāls, ko izpildu? Tas, kas jau to acis skatās, vai... Ne, pirmam, Latvijā, kad es saku labu un lai šitā rādu, man jau arī atsūtīja viena sieviete. Tā, kas tas ir, es uzreiz atšķiram vaļā doktoru John Dispenza smadzeņu darbību. Šeit pagriežam pakausi mums. Katram cilvēkam iekšā ir bedrīte. Bedrītā iekšā ir hiper... Hiper, tas tur, jā. Pagriežot viņu uz pusēm, rodās šī eģiptiešu formula trešā acijā. Tas nav tāds sakars ar kaut kādiem rituāliem. Ļoti daudz. Pirmam, cilvēks, kas sev neizglīto, viņš skatās virpusēju informāciju. Man pirmam patīk, pirms es kaut ko skaļi runāju vai rādu vai dalos, es pārliecinos par to, cik tas ir iespējams patiesi. Jā. Nepatīk kaut kādas konspirācijas. Nē, es nevaru ciest cilvēks, kas klačojās, kas pina intrigas un aprunā kādu. Jā. Bet ir ļoti daudz agresīvie sātaniskie. Nu, es teikšu, runāšu skaļi ritmu, bītī, tāpat rap mūzika. Visas dziesmas vai tikai vai... Viņam liela ietekme. Amerikā ļoti liela. Bet arī runā jau, Cardi B jau runā. Viņi tā spridzina vienkārši, ja jūs puiši zināt, viņi vienkārši monstrs, kā viņi tur laiš tagad. Bet viņai jau arī backups ir ļoti spēcīgs, viņi to var atļauties. Tur tagad iet baigās runas, jā. Tur mēs tieši pagājušajā epizodē runājām, ka tev tu, nu, tas P. Diddy vai ne, un tas tā visa lieta. No jā, Beyoncé arī šķirās. Jā. Tu liekas, ka viņiem kāds liek to simbolus likt, vai viņi paši uzdomā? Vai būt daži pat nevēlas tos sātanu simbolus likt? Nu, bet runāja, Kenijas vēstu diezgan, fuj. Kenijas vēstu, jā, Kaņa vēstu. Kaņa vēstu, sorry. Kaņa pēdējā laikā riktīgi, jā, viņš maus, ritī, viņš karo. Jā, nu viņi jau mēģināja tur novākt, kur Mikiņu novāca no Backstreet Boys. Viņš pēdējais laivs, es tieši viņiem sekoju, 3 gadu apakaļ sāku sekot TikTokā laivos, un viņš tur labi, viņš bija tur tiešām afekts stāvoklī, bet viņš stāk tādas lietas teikt, un vienkārši un pēc nedēļas viņš jau nebija vairāk atrad mājā. Beigts? Nu jā, un viņš tieši sāk runāt par šo tēmu. To no Backstreet Boys? Vai ko? Nu jā. Es nezināju, ka viņš beigts. Tad mass mēdī vai nav noslēpuši šo ziņu, jo es nezināju. Varam nedurdēs. Kur jūs dzīvojat? Nezinu, tik daudz ziņas mūsdienās, nevar visu. Nē, bet zin kā, bet tur jau tā lieta, ka, piemēram, es nedzīvoju ziņu kanāļos, es dzīvoju iekšā tajos viņu profilos. Tagad jau tu neko neredzēsi, tas viss nobanots ir. Jā. Bet zin, kas man patīk Amerikā, tagad tie visi mākslinieki, arī tā Mary Carey, viņi iet pa ielām un dzied savas dziesmas. Nu, kad viņi tā kā, vat mēs tagad sēžam, jā, mums jau arī varētu būt krūtas kaut kādas tur gaismas un televizoru, pa vienkāršo, un tagad viņi spiec to darīt. Un dziedāt akapellā, lai tās dziesmas aiziet kaut kādā veidā, jo recording tā kā tādu viņiem nav atļauti, tā kā visu tur nobanots. Ja. Kas ir kaut mākslinieki, kas tev tagad patīk no tādiem aktuāliem, kas varbūt arī nav tajā visā sātnisma pusē? Zin kā, es esmu par gaismu, es vienmēr esmu bijis par gaismu, būšu par gaismu, un kas vispār tāds sātarisms ir, tas ir katram savs, protams. Man arī savi rituāls, no rīta pieceļos,
uztaisīt meditācijas, aizdzinu sveci. Varbūt kādam aizdzināt sveci ir sātrisms, es nezinu, man piemēram patīk, man visu laiku svecis mājās, ja? Bet tāds viens izteikts, nu, ACDC tikko paziņoja, ka atkal tūru uztaisīšu, es domāju, tā būs pēdējā, es gribu paspēt aiziet, aizbraukt uz Vāciju, uz Minhenu. Daudz teikuši, ka viņi ir sātri, jā, viņi tā kā par rock tumšie, tiem visiem, ka viņi tos vēlni grādus rauda un tam līdzīgi, Bet tu neesi ka tas ir tāds roka, nē, bet tas man atkal liekas trendīgi, tas ir roka mūzika, jā. Mūs Ainārs Virga visu laiku iet tā, rock and roll, jā. Nu, viņš to teikt nav sātanis. Nu, nē, taču, nē, tur man liekas, ka vairāk ir attiecīgi kaut kādas tādas, vat, tā kā tais lielos šovs, tad ir kaut kāda rituāli, jā, kas iet tur asins līsti, jā, un sit tur krustā, nu, tas ir tāds, man liekas, ka tāds. Bet, mīļie draugi, es nezinu, cik jūs daudz vispār saprotat, kas tagad notiek pasaulē, es diezgan daudz tajā esmu iekšā. Nu, kuras man iekšā, tik daudz, cik es gribu zināt, jā. Es 10 gadus apkārt sāku praktizēt arī channelingu, un, bet tas nav regulāri, tas tikai pat 3 mēnešos reizes to daru un meditēju, un līdz ar to tu daudz, nu, daudz informācijas saņem arī ne tikai no tā, ko raksta mediju. Jā. Ko tieši tu channelo tajā brīdī, tā kā kas ir tas channelings? Ā, tu redzi, kas ir channelings? Nā. Jā, nu tas ir, kas ir spirit? Gars. Jā, mūsu katrā viņš ir. Mhm. Katrā ir dvēsele. Ok. Mēs esam enerģija. Katrā ir spirits, kas ir creative, tavs kreators, tavs radītājs. Kaut mēs kāds esam... dzinēja spēks, tā kā tāds, tā kā... enerģētiskais, mentāls, jādzinē. Tas liekas pirzīties uz kaut kurieni. Jā, var, nu, lai tā tev saprastu, jā, un autori, jā, kaut kas tāds varētu būt. Nu, tas ir diezgan liels saslēgums. Respektīvi, tu esi šeit ķermeni, jā. Un tur esi šeit ķermeni, bet tu var arī būt tur. Bet tas nav tas pats, kas, tiksim, spirits and wine, tas veikals. Tas cits kaut kas, vai ne? Starp citu īpašnieki, es domāju, viņi paņēmuši to ir no kāda, kas channelingojo. Tas viņiem tas radošais iespējams, kā viņi izpaužos. Es domāju, ka man ir savs viedoklis, bet es nevaru to skaidri teikt, jo es neesmu pārbaudījis to visu, bet diezgan trāpīgi viņi paņēmuši to. Salikuši kopā, bet vaina tas ir denomiskās, vispār alkohols ir demoniskās enerģijas. A spirit, tas ir spiritārais gars. Ā, tā kā labais un sliktais kopā salikts viņiem. Jā. Interesanti. Tā, bet es gribu bišķi vairāk saprast to. Ka, es tā kas domāju, tieši? Tas ir tikai mans viedoklis. Jā, mēs jau vienkārši uzdodam jautājumus. Kas tieši tā kā ir tas cilvēks dienas beigās, tā kā mēs esam tas kopums, jā, ar... Mēs esam paņēmi pauzīt, ja tev jāpacīt. Nē, man tas var, jā. Kas tieši mēs esam kā cilvēki, tā kā liekas tev ir interesanta teorija par to, tā kā kāds viss sasaistās kopā, principā. Zin kā, es kādreiz dzīvoju sistemātisko dzīvi, no rīta piecelies, darbs, mācības, skola, jāpelna nauda, jā, koncerti, programmas, jā, tā atkal mājā, sistēma, un sāku saprast, bāz, bet es neesmu sistēma, es esmu kaut kas vairāk, noteikti man jābūt kaut kam vairāk, un es sāku internetā meklēt, es sāku internetā meklēt, kuras var atrast kaut kādu informāciju, kas es esmu vēl, bez tā, ko es redzu spogulī, un kas man ir vēl, un es sāku pat piesvērsties tajā mentālajā pasaulē. Varbūt tāpēc, ka es sadedzināju pati sevi, jā, man sākās veidotīvās distonijas un viss kaut kas man visādi sūda bija. Bailes un vēl viss kaut kas, un tā nonāca jā, pie tā spirita. Jo spirits tas ir kreators, tas ir tavs iekšējais mentālais gars, kas tev dod idejas. Piemēram, kā biznesmeņi, piemēram, Amerikā, jā, es esmu iepazinis ļoti daudz foršus cilvēkus, kā viņi rod idejas. Viņiem visiem ir meditācijas telpas uzņēmums, visiem. Pat mums starp citu printing house draugiem LV, tāpēc, ka tie ir amerikāņi, ir 4 kosmosa planētas, jā, Venēra, Mars, Jupiters, jā, tā ir masāžas telpa, tā ir konferenču zāle, tas ir meditācija. Visās... Viņiem ir masāžu telpa, jā, draugos. Jā, tu nezināji? Es nezināju, es tur neesmu bijis. Jā? Jā, es nezinu, vai jaunajā Mārupē, bet tajā, kas krastielā bija, kad es biju. Jā, es to iegāju iekšā, es saku, kola bāc manē, ja kruta. Man liekas, ka es vienīgā dzīvoju tajā pasaulē, kas ir jā, bet tā ir. Nu, daudziem Latvijā, piemēram, liekas, kāds sāc runāt par tādu spiritu vai mentālo pasauli vai meditācijām, tā šeit noteikti ir kaut kādas vielas apakšā, nu, kā Kārlis teica, jā. Noteikti tur apakšā kaut kas ir. Jā, noteikti Latvijā ļoti daudz lieto sēnes, ļoti daudz lieto kaut kādas citādas vielas, nu, viņi tur tādā veidā nonāk. Es, piemēram, es to tikai ar elpošanu. Es mēģināju kādreiz kaut kādus tas LSD vai sēnes. Jūs neticēsit nekad. Nekad es to neesmu darījusi, tāpēc, kad es zinu, cik ir mano... Katrā cilvēkā ir superpowers. Bet tu zini, kas ir superpower? Nu, jā. Ja tas ir tādā parastā definīcijā. Jā, superpower, jā. Un tavs superpowers nav tikai fiziski, ka tu var paņemt, piemēram, vādu un pacelt, jā. Jā. Ja tu viņu gribi, tu viņu ar domām to var izdarīt.
It kā bieži tieši cilvēki pievērš tam spirtulām lietām pēc sēņu vai LSD lietošanas. Es domāju, kādas saistīts iet kā. Latvijā tā uzskata. Mm-hmm. Jūs iedomājaties tādu, teiksim, hipiju, kas dzīvo tur taisbē un neēd kokosu un neēd gaļu. Tas bieži pēc tam, ka viņi lietojuši tādas vielas un viņi jūtās tādā, tur materiāls vērtības nav tik nozīmīgas. Nē, materiālām vērtībām jābūt nozīmīgām. Tas jau vakar, tas jau vairāk ir tāda, akal tāda sistēma. Ziniet, bet arī gaišajā spirituālā pasaulē ļoti daudz arī iluminēti. Nav tā, ka viss ir tikai gaišs un balts, un tas ir melns un zemes, jā. Mm-hmm. Nu, tagad ir jaunajā laikmetā vispār jaunajās enerģijās jābūt ļoti uzmanīgam, ko tu skaties, kam tu seko, un vispār tādās sektās, kā globālajās tīmekļa meditācijās vai kursos, coach kursos, es vispār nevienam neiesiku. Atrast sevi, kas tu esi, savu identitāti, tikai tu var tu pats un ceļojot pa pasauli. Uzliekot bočas, mugursom, es to izdarīju. Es saku, es 40 gadus intensīvi ceļoju, un tu daudz sevī pirmkārt saproti, ko tu gribi no dzīves, tu saproti, kas tu esi un kādu mesežu tu pats gribi atstāt šai dzīvē, jā. Šīs trakās domās. Es tavs mīļākās valsts skatās, tu esi bijusi. Man vēl priekšā tagad mīļākās. Nē, es Meksikā bijis tūlīt, un za Āfriku tūlīt braukšu draudzeni arī. Mēs brauksim trīs. Tur uzmanīgi Āfrikā mums tas sēdēja stāstīja. Ka... Es zinu, jā, man, es vakar zvanīju vēl vienam cilvēkam, kas ir bijuši Zanzibarā. No, esmu bijis. Jā, bet es neesmu kā standarta turists. Es piemēram Kairā nodzīvoju 4 nedēļas ar viņiem vietējiem. Es gribēju, man patīk braukt, ceļot, viņu vietējo vidi iepazīt, cilvēkus iepazīt. Es neesmu, kas brauc piesvaizu vai četavēžu viesnīcās vai all inclusive, man tas neinteresē. Mm-hmm. Tas nav priekš mans. No palīgi tā. Bet es izdzīvoju. Jā, jā. Man visu laiku bija apkārt cilvēki. Es maku telefonu, varēju atstāt kafēnīcā uz galdu un aiziet uz toli. Jā. Es atnācu apkārt, tur bija izdarītā Latvijā. Varbūt vēl viens koncerts tagad Afganistānā jāuztais. Visu šos gadus vēlāk, kad tu pirmkārt, tur tagad man liekas, ka vispār viss ir, es neesmu sekojis tagad, kas tur notiek, bet tur man liekas, ka tagad viss ir. Tas Talibāns atnāca atpakaļ. Jā, bet tipa cits, kas ceļoņu filmē, tur es tu ceļojumu biju. To vien puisi nolaupīja kaut kad, bet visbiežāk viņiem beigās viskārši. Beigās viņi palaida arī. Ai, beigās palaida vaļā. Tā kā. Jā, bet jums tā liekas, ka tas arī tāds vēl savu veidu šaus. Tas Talibāns grūti skatās. Pateikt. Nevar jau ticēt nekam vai. Es vispār, es sāku, es tāpēc es vienmēr staigāju šitā. Es zinu, ka man ir, piemēram, meita saka, tu esi taču dīvaini man palikusi. Es saku, bet kur ir problēma? Nu, man pilnīgi vienalga, ko pa man tagad saka. Bet ja man kāds mēģina iebūrēt manā zemapziņā kaut kādu informāciju, kurai es neticu, es vienkārši šim tā tev nolieku vienkārši nost. Jā, tam šis zvaniņš, ja kāds tev kaut ko negatīvu saka vai tā. Jā, bet viņi saka, nestaigāju. No tik veikalās es neietu zvanu. Bet jā, tāpēc, ka es jūtu, ka kaut kāda cilvēka trigerīša, kas atnāk manā dzīvē, viņi tā, viņi grib man to, es ļoti daudz strādāju sev, lai nepazaudātu savu identitāti, lai nepazaudātu savu to gaismas domu, jo es neesmu nekad bijusi sieviete, kas ir masa, kas piekrīt masai. Jo man ir savs viedoklis vienmēr par visu. Jā, es ieklausos, es iemācījusies ieklausīties, un es piekrītu tam, kad es jūtu, ka tiešām tas ir nu, kaut cik reāli, cik tas iespējams saskana ar realitāti. Bet cilvēki ļoti daudz ir pazuduši no šīs realitātes. Mm-hmm. Es teicu iepriekš, ka ir iespējams tā kā levitēt lietas. Tas ir iespējams tā kā ar domu? Es sāku praktizēt šī enerģijas. Tas nāk no Hongkongas, no tā gala. Mm-hmm. Un ticiet vai ne, bet tā ir, jā. Nu, es okay. ļoti divas... Es redzēju dzīvē, kad arī kāds tā kā paceļ kaut ko. Nē, kad cilvēks stāv. Jā. Bet tā ir enerģija. Un viņš vienkārši neejot klāt viņam, vienkārši viņš paņem vienkārši uztais šī punktu, jāp izelpa un vienkārši sakoncentrējās un vienkārši... Nu, labs aktieris. Perfekts aktieris. Nu, Žāks Dero filmē. Bet tiešām, kad ir tā, un šitā cilvēks smējās, un viņš nokrita zemē, tu viņam bija šoks vienkārši. Jā. Nevar to dabūt. Es gadu trenēju sveci. Kā var dabūt, ka tu aizdzinti viņu šitā dag, ja? Un kā to savu domu spēku, viņu pār augstāk pataisīt un zemāk. Bet, izdevās. Jā, izdevās, bet es nenodarbojos to ikdienā, tāpēc, ka tās ir papildus, nu, piš kam to vajag. Man ir divi nu, biznesi. Man... Kaut ko pasaulē, kad vai zupu atnes tuvāk, vai man neatsadās palīdzēt. Zin kā, puiši, jūs varat smieties vai nesmieties, bet visu, ko es, piemēram, aizbraucot uz Jūrmalu, Pāvilos taisa dzīvē tāvā miera ielu, ostas aizbraucu tur Jūrkalnē, pastaigāju, peldos. Pats visu, ko es gribu, viss man notiek. Es pat tie visu tikai palaižu augšā. Mēnesis, divi, uzreiz tas notiek. Arī esi tāda afirmācija atbalstītāja. Zinkā, tā ir arī vai... sistēma, kas ir vispār afirmācijas, kas ir meditācijas, kas vispār ir, nu,
Tas viss ir sagājis tādā komercijā, kad man liekas, ka tie cilvēki vispār nesaprot, kas ir kas. Es, piemēram, jau atnākot 37 gadus apkājuši iz zemes, teicu mammai bērnība, mamma tur augšā ir kaut kāds spēks, nu jau kaimiņos. Mm-hmm. Es domāju, ārā laukos debesīs. Jā. Jā. Tur ir spēks, un tas spēks ir vienojuši ar to, kas mēs esam zemē, nu šeit cilvēki. A, kā tev liekas, dievs eksistē? A, kā tev liekas, kā tavas idejas atnāk pie tevis? Čo dievu? Kā tev liekas, kā tev atnāk ideja? Kā tev atnāks ideja? Bet tieši mani uzaicinātu šeit. Kurš tev to pateic? Kaut kādi patterns smadzinēs. Nekādas likumsakarības, kaut kas. Un es kaut mēnesi kur ieraudzīju tevi laivā. Jā, bet es mēnesi apakaļ sēdēju Jūrmalā. Nu, es labi, es ļoti daudz stēgāju kājām. Man patīk pārgājām, man patīk kalnos kāpt. Es tieši sēdēju, es domāju, pats vajadzētu aiziet uz intervijām. Tā man gribas uz interviju, bet man negribas iet uz standarta TV interviju. Tāpēc, ka tur pusi nespatīs, par ko es runāju. Nu, sapcīt, tikko biju, tā arī bija. Es domāju, kaut ko tādu. Tad man jau bitinies aizvakar uzaicināja savu frekvenciju, un tad tu man uzreiz atrakstīs. Domāju, bāc, nu atkal apstiprinājums. Un mēnesi apakaļ es to palāju. Es nezinu, ka tu iedomājies, bet es nezinu, ka tagad vispār visiem cilvēkiem iespēja. Tu vari realizēt to, cik tu pats esi enerģētiski stiprs, respektīvi, jā. Un viņi baigi atkarīgs no tā, kāda savu laiku pavada, piemēram. Vai tu vienkārši viņi tie tupi nodzen sēžot no 8 līdz 5 darbā, bet tam mazē mājās vai pie draugiem uz ezīti un vienkārši turpini svinēt dzīvi, vai tu vienkārši liederīgi nu, investē savā intelektuālajā mentālajā attīstībā. Jā. Spēr runāt par intervijām, bija diezgan skaļa intervija, kur bija STV, vai ne, un tur runāja par mākslīgo intelektu. Man likās interesanti, tā kā, Ko domā par mākslīgo intelektu un Elonu Masku? Nē, sāksim Tad... to, ka es vadu nodarbības un man Linda Vūrniec bijusi ministra acu ietagoja Facebookā, Liena apskaties, es esmu, kāpēc Keita Midlona kaut ko cepuru, es saku, ko tu man atrakstīji? Uzklikšķini. Es taču nesaprotu, man tieši tajā laikā bija jaunieši, un es vienkārši saku, Zelma, pasties, kas tas ir? Tu vispār, tu neko nesaproti, tas ir ChatGPT, tās globālās smadzenes, un tu esi tur top 10. Es saku, bet pasaties, tas ir la.lv, tas ir ziņu kanāls, atkal kaut kādu lai reitingu tapus dabūt, izdomājies. Un saprot, tās meitenes STV to nopietu uztvēr. Es saprotu, nu labi, uz tevētu nopietnes turpināšu šo arī. bet saprot, nu... Kas bija tas top 10, top 10 sievietes vai? Kaut kāds pievilcīgākās. Es nezinu, prasīt ar žurnālistiem, ko viņi to gribēja to teikt, bet no starp Jennifer Lopez un kas tur vēl bija. Bet viņām visām piemīt viena lieta, viņas visas ir enerģētiski ļoti labas, viņas ļoti mīl bērnus, viņas atbalsta daudz fondus, ko es arī daru. Enerģētiski es ļoti tiešām piekrītu tam, kas tur varētu iekļauties, bet kas saistās uz pārējo visu. Jā, es pamanīju, ka tu diezgan bieži, kad Elonu Masku retvīto, nu varbūt ne bieži, Zin, bet kāpēc, tāpēc, ka es tiešām, es neko nedomāju, viņš ir manējais. Viņš ir vienkārši krūts. Es nezinu, kāpēc daudzi, tas ir... Man pilnīgi vienāga, vai viņš ir cipelnietietis vai aliens vai no citas zemes. Es arī neesmu no šīs zemes. Pēc numeroloģijas, ko man izlika Kristaps, kas tagad jau ir džungļos dzīvo, es esmu 4-7 planētas. Man galva ir viena planēta un ķermenis ir cita planēta. Un tādas planētas cilvēki vispār vēl nav sastapuši. Ne zinātnieki nekas. Tad galva mākoņos, kā sāk latviešu. Vai gluži ne? Es nezinu, bet man ir, nu cik es palīdzēju es uzņēmējiem attīstīt savus biznesu, nu viņi visi ir afigēti, viņiem tas ir aizgājis pasaulē, tev jau kaut kas man tajā galvā ir. Jā. Jā, tā kā es ļoti daudz jums jauniešiem palīdz darbus atrast, es radu viņiem idejas, iedod tos punktus, jo man nāk ļoti daudz idejas, un es dalos ar to saviem jauniešiem, kas nāk pie mani. Mm-hmm. Bet tev bijis kāds kontakts ar Elonu Masku vai... Vai ne? Twitterī, vai Twitter. Tas ir viņš, kas raksta, man pilnīgi vienalga, bet es ko viņš tev visbiežāk raksta? Vai? Nē, es uzdevu jautājumus, kas notiks ar jauno internetu, tāpēc, ka 28. Gadā tas internets, kas ir tagad, viņš brūks, viņš ir jaunu internetu izdomājis. Un tas, jo es ļoti gaidīju Samsung jauno mākslīgā intelektu telefonu. Mm-hmm. Es tagad gadu vienkārši beigtu sasist tādu. Mm-hmm. Un ko viņš saka, kas būs? Viņš jau to nesaka ziņās, jau to arī raksta īstenībā. Būs daudz, kas ir savādāk. Būs labāks internets vai sliktāks? Vai? Nu, cilvēki būs stulbāki. Tāpēc, ka ļoti daudz sēdēs viņos, un viņiem nāk arī tās frekvences. Bet būs daudz, kas ātri... Man, piemēram, es nezinu, kā jums žiek telefonos, bet, piemēram, es kaut ko padomāju, un man paiet laiks, un es vienkārši ieeju internātā, un man uzreiz izmetu to informāciju. Jā.
Nu, tas ir droši vien mākslīgais intelekts kaut kā tā kā. Jā, man patīk, es draudzējos ar viņu. Vai tu būtu gatavi, ja tev piedāvāt tas, kā viņas uz Neurolinks, ka tev ieliek smadzenēs to Elon Musk čipu? Vai tam nu, mīļie draugi, pirmkārt, čips esmu es pati sev. Mm. Es varu uzlikt savus kristālus, es varu uzlikt savu akmenī, es varu uzlikt punktus, es varu uzkrāsot make-upu, bet kaut ko tādu manī. Jā, jā. Bet tā nelaiks, ka tad viņš varētu būt arī tāds ļaunais bišķiņ, ja viņš grib likt kaut kādus čipus cilvēku galvās. Nē, tas izklausās bišķi sātaniski, ka viņš liek kaut ko galvā un tev mentāli kontrolē. Jā. Bet tagad jau ļoti daudz cilvēks kontrolē arī. Jā. Bez čipiem. Bet domāju, vai tas čips palīdzēt, vai viņš nav tas aizdomīgais tīpāš enerģijas ziņā. Es nezinu, es domāju, ka viņš drīzāk iedod tādu impulsu. Man patīk, ka viņš reiz to dara, es vēroju cilvēku stulbumu. Viņam arī patīk ka kaut ko izdomāt, un tas aiziet globālajā tīmeklī. Citi cepās, citi pakal to dara, citi atkal viņu zaļ kā dievu, citi atkal noliek. Ja? Viņam patīk vērot cilvēku reakcijas. Viņš jau to nedēļa naudas. Tesla arī, tas viņam bija tikai tāds trendings pasākums, kas tagad tur brūk Amerikā visi, jā, visas mašīnas sprāks. Mm. Bet viņam patika to izgudrot, un viņam patika pavērot cilvēku reakcijas, kā mazās būtnītes skries, ņems kredītes, un tagad ko darīs viņi, jā, lai salabotu to mašīnu, jāved uz kuru valsts, un turpat nevar salabot, jā. Viņam patika tagad arī, viņš vēl vienu raķetu palaida. Es jau vēroju viņu. Man patīk viņa tas, es nezinu, vai tas ir teārds, vai tas ir dzīvu būtne, vai nav, pilnīgi vienalga, man patīk vērot to viņa to I just only looking how people are stupid. Nu, kad viņam patīk vērot to visu. Mm-hmm. Tu patīk tādi cilvēki, kas kaut ko dara tādi. Jā. Uz darbību vērstu cilvēku. Jā, tieši tā. Uz darbību vērstu cilvēku. Jo, miļie draugi, atceries vienu lietu, kustiniet savas smadzenītes. Man bija, kas vērvaļā studija, fantastisku meiteni vienu. Tagad viņa ārzemēs pārdzielusies ar savu ģimeni. Viņa man teica, Liene, viņu izprintēja, smadzenes izprintēja un atnesa manu tekstu. Kustini savas smadzenītes. Tev vajadzēs kustināt. Es domāju, ko viņi uzdev? Viņai 5 gadi tikai. Kā viņas var iedomājās kaut ko tādu? Tā arī bija nākošā gadā. Es sāku interesēties par smadzeņu darbību vispār un par enerģijām. Jā, un ko tas tagad nozīmē? Ko es gribēju to teikt? Kad mīļie jaunieši kustiniet savas smadzenes. Tāpēc, kad viņas vajadzēs jums. Un tie, kas gribēs intelektuāli skaisti bagāti dzīvot, nu, šī ierīce nevienmēr palīdzēs, ko sauc par telefonu. Tu esi runājis par tādu definīciju kā gaismas cilvēks. Light worker, yes. Jā, kas mani ieinteresē diezgan. Jā, varbūt ja Latvijā var pasāstīt nevis, kas, jā. Tas, kas tas ir. Zin kā, ir tāds kaut kāds dīvains stereotips Latvijā, vispār cilvēki, bet ne visiem atvainojos. Mm-hmm. Tikai daļai. Vēlreiz uztveru. Ja cilvēks uzliek kristālus, ja cilvēks uzliek kaut ko, punktus, jā, vai kaut kā uzvedās savādi, nekā mūsu, piemēram, ka man nav tautas tarps, piemēram. Jā. Ja man būtu tautas tarps, tagad jūs uzreiz saprast, to taču latiet, ne? Tiklīdz kaut kas sādāk parādās, tā, šitā noteikti ir ragana, šitā noteikti nav laba, šitā noteikti ir kukū, šitā ir traka. Tas ir standarts. Jā. Es vienkārši esmu to saskārusi. Tiek čaģots, tā kā uzreiz. Jā. Un tagad es, pateicoties šiem cilvēkiem, es sāku rakstīt 6 gadus apkārt šo audio grāmatu. Kas ir light worker, kas ir spirit. Tā būs tā grāmata par šo tēmu. Jā, nākošā gadā. Jū. Jā, jo es sāku saprast to, ka neviens mūziķis līdz šim, neviens vispār A-klases mūziķis Latvijā, kas tagad nav par to runājis, jo katram māksliniekam iekšā ir spirits. Kas spirit, jā, kas ir tas saslēgums, creative, kreators, inner voice, jā, iekšējā balss, jā. Tas būtu jāstāsta visiem, tāpēc, ka, nu, ja tu esi saslēgumā vēl to, tas ir forši, nevis tupi vienkārši kaut kādus vārdus uzrakstīt, jā, mūziku radīt pēc sajūtām, bet tas ir arī spirits, kas tev dotās idejas. Kurš tad tev dotās idejas? Ne jau tā kāsta. Ideja tev uzlikšķināšu tagad tur un tur. Kurš tad tev dot to ideju uzlikšķināt? Un light worker ir gaismas nesēji. Ir, tas nav nekāda saistība ne ar ezotēriku, ne ar kaut kādām maļijām vai kaut ko šito visu. Tas ir, es nevaru. Light worker, tas ir love and light gaismas cilvēki, kas dod gaismu. Mm-hmm. Tas ir, viņi dod vienkārši prieku. Kā var par tādu kļūt vairāk? Tā kā var uz to iet? Kas ir transformācija, tu zini? Nu, kaut kāda pārvērtība, kaut kādā no viens stāvokļa uz otru. Jā, mēs cilvēki, būtnes, piedzimstot šī dvēselē, mēs izjām vienu transformācijas posmu, tad mums ir nākošais, tad nākošais. Un jebkurā transformācijas posmā tev iespēja izvēlēties, uz kuru to kvantu lauku tu vēlēsi lekt. Vai tu gribi palikt darbs no 5 līdz 8, vai tu gribi darbu, ka tu var ceļot pasauli, un tev nauda nāk, viss nāk, un kontakti nāk, nu,
Bet tā. Visi nevar tā, kādam jau vajag to visiem, no 8 līdz 5. Visiem tas nav paredzēts. Jā. Es esmu tā sieviete, kurai patīk flying around the world un vienalga naudu nāk. Un mūsdienās, starp citu pa Bitcoin, arī atgriežoties pēc tam okay. pajautā man, ja tur arī būs tūt revolūcija. Oh. Jā, to Elons Musks teica, starp citu miļie, pērkat sudrupu. Pērkat, ja jūs vēl varat viņu nopirkt. Bitcoins ir jāpērk. To es nedrīkst teikt. Nu, pasaka. Es teikšu, bitcoins ir jāpērk. Jā, ko tu klausi Ivaram taisnību. Klausiet Ivaru. Es jums teikšu, pērciet īsto sudrabu, miļie draugi. 28. gadā jūs sapratīst, kāpēc. Mums bija tieši pirms divām epizodēm cits viesis. Viņš teica, ka jāpērk zelts. Jā. Tad kam taisnība ir zelts vai sudrabs? Zelts vai sudrabs plāks. Nezinu. Es nezinu, kas jūs to teicu. Jānis Kreivits, politiskais aktīvists. Jaunais politics, jā. Jā. Mums jaunu politiķi parādījušies, super. Ir viskaut kā. Es esmu sudrabu. Socmedijos tieši. Jā, tik sudrabu, ticiet man. Jā. Un tad, kad pienāk 28. gads, es Jāniem piezvanīšu. Jā. Bet, nu, ko tu par to Bitcoin gribēji teikt? Nu, es par ļoti interesēs. Jā, tu ikdienā... būs revolūcija, ļoti liela revolūcija. Ko nozīmē revolūcija? Naudas revolūcija vai kāda? Nē, bet, labi, jūs tad esat kudrat džeki, nu, taču mūsdienīgi. Nu, kāpēc es tikai runāju? Tāpat tās tūlīt noteikti pārēju uz jauno naudu. Kas jaunā nauda? Tā, nu, nav tāda nauda, kad es tev dotu 5 eiro vai 10 eiro. Tas ir gribot, negribot, tas pāries uz to. Tā būs elektroniskā. Ķīnā jau tagad tas tur notiek viss. Līdz ar to tu tiec ierobežots katram pirkumam. Pārtika, ceļošana. Un Elans pēdējā intervijā teica, kas man nevēl patika, kad būs tik nauda, piemēram, kas būs ceļošanai, tik nauda benzīnam, degvielai, tik nauda pārtikai, tik nauda veselībai. Kā izdalīt, valsts izdalīs mums naudu visiem? Valsts? Nē, es nezinu. Tev būs jāstrādā, lai nopelnītu to naudu. Jā. Viņi tiks, bet lai vai Latvijā tas būs miļie, es nezinu. Es runāju par to, jā, ko jā. Es redzēju, ko viņš saka savos video. Ko tā jaunā nauda citādāk, teiksim, tagad man ieskaita Svedbankā tur 10 000, tie tikai cipari vienkārši. Ja, bet es tā nevaru tā runāt, es, te, nu, es jau to neizdomāju. Nē, nu es tu domāju. Tu man prastā, it kā es būtu izdomājis. Nē, tu zini, labāk nekā mēs, kas ir tā jaunā nauda, ko viņi atšķiras no mūsdienu elektroniskās naudas. Tu nevarēsi vairāk, ka varbūt viņu tērēt tik daudz, ja tu gribētu kaut ko nopirkt. Tā kā ierobežot viņu tiks vairāk. Tu tiks kā cilvēks ierobežot. Tu apsāpēc, pus kilo, 10 kilo. Tad nu, to labāk nesaka intervijā podcastā. Nē, nopiet, 28. Yeah. gadā sazinamies. Jā. Yeah. Jo pēc tās būtības arī šo visu, kas notika 2,5 gadu apakaļ, es noskatījos Netflixā, bija 3 raidījumi, kur Bills Gates skaļi gaiši pasaka, kad būs nāvējuši vīrus. Viņš informē visu pasauli. Viņš informē, un tie, kas redzējuši visu Netflix 3 sērijas, nu tie bija gatavi. Es biju gatavs to paspēlēt, to redzēt. Netflix... Pirms Covid viņš to jau nu, teica, jā? 15. gadā bija konference. Tieši jā. Tajā gadā, kas atvēra Latvijā elpošanas studiju. Jā. Bills Gates tāds ir drīzāk sliktais. Tēls pasaulē. Vai a, kā tev liekas, kas ir Trumps? Trumps, nu, viedokļi ir dažādi par viņu. Man ir, es neesmu amerikāns, man ir tā varbūt grūti izvērtēt. Neesmu redzējis, nu, tas, ko viņš nolēm, kā, kas tur notiek beigās. A, kā daži, kas vispār nolēm to visu, kas tagad notiek? Tā ir Amerika? Nu, mums tas viesis, kas pa zeltu stāstīja, šeit, ka tie globālisti. To mēs no viņa iemācījām. Tie seši? Soros, kaut kāds Soros. Soros, Bill Gates. Un... Viņi seši viņš tiks, mēs viņam jautājām sīkāk, viņš tikai viņš nezināja tik daudz, vai būtu labāk. Viņi seši, jā. Viņš, to viņš nezināja. Tad kas tad ir tie seši? Es neatceru tos vārdus, bet viņi visi bija dzirdēti kaut kur man. Gates ir arī viens no viņiem. Parasti min Gates, Soros, Klaus Schwabs, Schwabs no ekonomiskā bet kā jums šķiet, vai viņi vispār ir īsti? Tagad, piemēram, Amerikā ir trends klonēt. Un amerikāņi tagad visi aktieri iet un saka, jā, man ir klons, un viņi rāda divi kloni. Oh. Jā, tagad šis... tas trends. Kur jūs dzīvojat? Es nebiju dzirdējis tā. Nopiet, tagad trends ir kloni. Jā, tas ir aizgājis. Es nezināju, ka viņi saka, ka viņam kloni. Visi aktieri to saka tagad. Mm. Pilnīgi visi. Tas ir foršais. Iespējams uzklonēt cilvēku. Tas seņot taču jau ir. Nu, kaut nē, kad uzklonēja ir aitu, valoda, atceros, valoda atšķirās, ir, var pateikt pilnībā. Dvēseli man zikā, tik tā kā, kad es ieju, nu, tur vispār nav dvēseles, kā tur var būt dvēseli? Jā. Klonam. Viņš tā kā kaut kāds automātiski rīkojās, es, principā? Es atradīšu to video, un es to nosūtīšu, un okay. tu sapratīsi, jo es tagad sapratu, man grūti. Bet, ko es gribētu ko teikt, savais birs jau, jā, viens bija svarīgi. Par kloniem mēs runājām. Jā. Jā. Tiem sešiem pasaules valdniekiem. Jā, bet kā jums šķiet, vai viņi vispār pēc būtības? Es jau nezinu, vai jūs ticat tādai pasaulē, kas ir cita dimensijāla pasaule. Vai jūs ticat tikai 3D pasaulē? Mēs esam atvērti idejām. Mēs mācāmies tā daudz ko. Mēs neesam ne, daudz dzirdējuši. Sapra... Mums ir daudz šī ir tā kā jauna informācija, jo ikdienā ne... jau par to nerunā ziņās. Kurās?
Nu, teiksim, LTV viens panorāmā nestāst šīs lietas. Tu pat dimensijām nestāst, jā. Es nevam atļūtas patīk. Tu skaties panorāmu? Nu, ja godīgi, es dažreiz paskatos panorāmu. Es televizoru pirms 4 gadiem noņēmu un pateicu, atā, nē. Tāpēc es mācos, es studēju, es pilnveidoju, tagad arī man gradzena līnija nāks ārā. Un man gribas visu laiku to laiku ieguldīt liederīgi. Kā tu tagad uzņem ziņas? Nu, ja tu zini pa visā, ne, tu... Tiem 6 valdniekiem un tam līdzīgi, kā, no kā tu uzņem ziņas? Mēs teiksim, YouTube vai... No, tur arī nav patiesi informācijas. Vai TikToks vai... Zin kā, TikTokā es 3 zinātnieki, kam es sekoju. Vairāk jūs nevar, jo viņi nav vairāk, tāpēc, ka viņi nobanot ir. Oh. Es ļoti ceru, ka viņi mēģinās atrast kaut kādus citus kanālus, pieslēgties citiem kontinentiem. Akala... Tad mūsdienās var visu atrast, jā. Ja grib. Bet, Torentos atrast. Jā, bet zin, kas ir... Arī Bībelē rakstīts, kas arī Bībelē tagad intereses pēc arī sāk lasīt, pārlasīt, tur var ļoti daudz rakstīts revolūcijas lietas notiek, arī tagad apsties Anglijas karaļvalsts arī krīt visu sistēmu. Romā, ka bija Vatikānā, es nevarēju iet Vatikānu iekšā, es nezinu, kāpēc tagad es saprotu, kas notiek, apsties visādi, tagad mums tik skandāli parādās Latvijā, viens otru, ja tur tagad noliek un apliek un sākās tāda revolūcija cilvēki. Nu, es uzskatu, ka tagad jaunajā laikmetā, jaunā zemes laikmetā cilvēkiem pēc būtības ir jābūt pašiem. Cilvēks, cilvēcīgums, gaisma, tas ir tas maz, pats primārais, kas ir jābūt. Ja tev būs kaut kas iekšā ar tā, kaut kādu izdevību vajadzētu sarunāt, vai kaut kādu mahināciju, vai tur kaut kā naudiņas apskalot, tur viņu iesēdināt, vai kā, ir tik tiem cilvēkiem būs. Mm. Kas notiek pēc nāves? Tā kā man dzima meita, man bija ķeizars. Tas teiciens, ka tu redzi tuneli un gaismu galā, to es arī piedzīvoju tajā reizē. Tā bija komplikācijas kaut kāds, jā? Man sirds stājās. Jā, man stājās sirds, jo man dūra dakters to pusi, lai aizmigtu, bet pusi mugurkaula smadzenēs un ne tur iedurpas tam otrais dūru un kaut kas laikā man tur ne tāda bija. Un tas teiciens, ka tu redzi tuneli un gaismu, to es arī piedzīvoju. No tām ir kaut kā spēras pasaules arī savādāk skatos. Un tāpēc daudz varbūt nesaprot, man nevar pieņemt, tāpēc, ka es esmu savādāk domājuši no masas cilvēks. Ja? Es nekādā gadījumā nesaku, neticiet man vispār, pilnībā neticiet, ko es saku, tāpēc, ka tas viss tāpat ir matriks un tā ir vizualizācija. Un... Bet tas tunelis bija kaut kas jauks vai kaut kas bailīgs? Tas bija kaut kas fenomenāli fantastisks. Ah, tad labi. Un tad es sāku braukt pie pirts rituāliem. Nu, pie mūsu latviešu pirtniekiem, kas ir ļoti liels stāžu, un arī tur to pašu var dabūt gatavu, kad tu izie no ķermeņa. Oh. Jā. Tu nav vai saskatīt pēc pietošanas Tas īsti nav tunelis, bet tās ir kaut kas, ko sauc par esības pasauli, esības frekvences, respektīvi, ka tu tādā valodā, lai jūs saprastu, ka tu... Tas 3 stundas, kad tev tu tam birstēm un tad tur ir visādi, nu ir ielpas elpošanas vingrinājumi, ja, un kad tu iet tajā augstajā peldē, iznāc ārā, un tu vispār, tā kā, vat, atzimtu no jauna, jā, tavs gars, tava dvēseli viņa atzimst, un tad tev idejas vienkārši nāk, jo tas ir kanāls, tas ir saslēgums. Bet, kad tu pamanto tunelu, un tas cilvēks, kas ieiet iekšā, kas pēc tam notiek? To es nezinu, es to vēl neesmu piedzīvojis, es arī vēl negribu, tāpat kā laiks tagad dzīvos cilvēki daudz ilgāk arī. Nu, 105 gribētu nodzīvot, jā. Pēc jaunā kvanta, pēc jauniem zinātniekiem, nu, vācu un amerikāņu zinātnieku saka, cilvēkam tagad mūsdienās būs iespējams pat 121 gadam nodzīvot. Mm. Bet, nu, ja tu dzīvos... Dzīvo, droši vien izdzīvās. Jā. Jā, bet ja tu dzīvos pezīt... Nebūs čipšu sēdes visu dzīvi. Ja, bet ja tu dzīvos pezīt miglā, Jā. Katru dienu. Katru dienu. Labi, tev nav, ja. Jā, bet saprat, tev jau nav jādzīvo arī tā uz vegānismu, kur tev ir tie, nu, dārzeņi tikai, tev arī vai kaut ko normāli arī ies, jā. Bet vai nevajag mūsdienās uztaisīt, ko tie, kas tais klonus, tu uztais klonu, kas ir jauns cilvēks, un es ielieku savu dvēseli tajā klonā un dzīvoju tālāk. Nevar dvēseli ielikt. Kā nevar, tas ir pilnīgi, es nezinu, kur to informāciju ķēr, bet... Nē, es vienkārši domāju. Tu fantazē. Nu, nevar, tu saprat, dvēseli jau ir viena. Viņa ir šeit. Sirdi mēs varam pārlikt, vai ne, kā mēs zinām, kā mūsu daktars stāst un arī filmās un ziņās, bet dvēseli tu nevar izņemt. Klausā, dvēseli ir tāda bezgalīga, teiksim, kāda austrumu filozofijā viņiem ir tāda, man liekas, ir austrumu filozofijā, ka viņi, nu, transformējas. Dvēseli tu var pārdot. Dvēseli tu vari pārdot. A, kā tie mūziķi visādi, jā? Jep. Dvēseli tu vari pārdot. Bet tu liekas, Latvijā tas diezgan populāri vai pagaidām tikai? Latvijā, viņa draugi. Vai mēs esam nosaukt dažus mākslinieks, tu pasaki, viņš ir gaišais vai tumšais cilvēks? Es nezinu, tu kur traks? Tagad Singpoš Satins. Krīvēns.
būs ļoti ceru, ka šo cilvēku nekādā dzīvē nesatīkšu. Kuru prosaku? Viņam daudz, Singapurs satīns, ko ir 10 cilvēku. Nē, vai tur. Jānis Bāliņš? Nē. Jānis Krīvēns? Nē, Bāliņš manē, es neesties, viņš forši. Viņš ir vēl labs čoms, jā, jā. Tas, kas dzer visu laiku. Strūbeks? Nē, tas, kas dzer. Jānis Krīvēns, tas, kurš vada to pāļa bazaru? Krīvenči, jā. Jā, ot Krīvenči. I really hope. Es nekad tev dzīvē savā nesatikšu, jo tā ņirgāties kā pa mani, viņš to dar balsu maskā raidījumos. Jā, ļoti. O, es nebiju skatījis. Viņš pagājušajā gadā pa mani elpošanu un meditācijām diezgan ņirgājās tā burtiski. Un šogad arī tikko sākās jaunās raidījumus un aiziet. Tas man liekas, ka neprofesionāli. Nu, aprunā citu cilvēku par kaut kādām, nu, it kā viņš būtu eņģels par Latviju, ne, no sērijas. Jā. Viņš nekad nav dzīvē pieļaus nevienu kļūdu, nekad. Plus tā jau elpošana. Viņš pats elpo bieži. Mēs visi elpojam. Kas jūs liekas, ka cilvēki iemācās labāk elpot? Nu, jā, tehniski padziļināt. Jā. Latvijā īstenībā ļoti daudz cilvēku, man tēsi īstenībā aizvakar zvanīja, viņš man teica, mētiņ, bet Latvijā jau nesaprot to, ko tu tur stāsti. Pat kā viņi var nesaprast? Tas palīdz tavai pirmkārt smadzeņu darbībai, imunitātei, veselībai, un tev parādās vēl vairāk enerģijas. Tev nevajag lietot neviens kaut kādas palīga zāles vai medikamentus. Mm. Tev parādās enerģija. Nu kā tad ir pareizi elpot? Lēnām? Es kaut kad senāk par to lasīju. Mēs madāmēmi. Un tu var lēnām viņu paplašināt, un tā kā tuvāk paiet. Jūti vai nejūti? Es varu runāt? Nu jā. Nu, es jūtu, ka esmu salicis tā pirms, tā kā. Tā sajūta, ka pievelka magnets. Nu, bišķiņ īstenībā jūt, jā. Jā. Tas ir tavs energy super power. Viņam baigi liela bumba izskatās, salīdzinājumā. Un tā nav nekāda ezotērīga. Kas tur LSD vai SMS tā, ja? Bet ko nozīmē, ka viņam tā liela bumba, nu, varbūt tev mazāk izskatās? Viņam daudz enerģija. Es esmu dokumentu desmit. Ok. Ko man darīt tā bumba? Jā, es arī. Iemet Emīlam. Jā, dāvīt. Jā, tā ir. Jā, nekas neiet, un izrādās atnāk man IT džeku, viņš šokā, nu bāc, kāpēc nekas neiet, jā. Man mašīnā bieži vien kaut kas arī notiek mājā, mans izsprāks kāds kontakts, jā. Nāc un tā, ka tā daudz enerģija, kas ietekmē. Es nevar dusmoties, jā. Tāpēc es arī sāku meditēt, jo es kā dusmojos, tad kaut kas labs nenotiek. Tu pats šo metodu izdomāji vai kaut kur? Es saku, pamats, jūs varat YouTube paskatīties Vims Kofs. Tas ir mans elpošanas skolotājs. Nu, jā, tas ir mans elpošanas skolotājs. Tas ir pamats, no kā es ņēmu. Tad vēl pirms tam bija bibliotekās, kad es gāju uz Brīvības ielu, ka bija Siseļņiko pāris. Tie krievi divi pāris, kas elpošanu uzsāka dziedētājiem, aktieriem, jo runāja arī ļoti svarīgi ne tikai dziedētājiem, aktieriem. Un tad es sāku likt kopā savu tādu metodiku. Kas vēl tā kā bērniem palīdz. Bērniem tas viss ir pārāk nu, tā spēcīgi. Viņiem vajag bišķiņ tā vieglāk to visu iedot. Jā. Nu jā, tā stapināju šos gadus taisnību. Jā, o, tā es stapināju, šo visu pie. Jo rokas arī sabiežot, tu tādā veidā pirmkārt asins rit tev sāk. Pa spirāliet augšā, jā. Un enerģētiskais lauks, jā. Jo saules pinums ir tavs īstenībā dzīvības avots. Tāpēc tik sābīgi, ja pa viņu dabo kulaku. Tas bija jaunāks, tad pa saulī dabo ļoti nepatīk. Jā. Jā, tas ir tavs dzīvības avots. Tāpēc kā arī šī daļa ļoti jāsargā šī galvas daļa ir. Jā. Šis ir kaut kāds tāds varbūt rituāls, ko sāk dienu, vai kad, piemēram, šo izdarīt, to lietu, ko es izdarīju? Pirmkārt, es jums teicu, rituāliem vispār nenodarbojoties. Nu, rituāls nav laba lieta.
Jā, nu kā šo tad nosaukt? Tā... Treniņš. Katrs var izpausties. Bet, protams, lielākā daļa saka, es savu rīt sāku tādu, tādu rituālu. Man tā ir dvēseles bagātināšana drīzāk. Es tā, es tā to nodefinējusi, jā. Piecos es ceļos, izdaru ūdeni siltu ar citrānu, un tad man ir duša, un tad es uztaisu šo pusstundas, jā. Vēl šis jau nav viss, vēl planks ir. Vēl uz pirksgaliem, kad es stāvu. Nu, pateicoties... No, planku es džimā taisu dažreiz. Jā, bet ir jālapu arī, kad taisu planku. Jā, jā, jā. Bet, jā, pateicoties skolotājiem, es par šiem gadiem es nevaru sev lielīt, bet 10 minūtes es varu elpu aizturēt. 10 minūtes? 10 minūtes? Jā, bet tas ir nenormāls darbs ar mindset, ka tev ir ļoti, nu, pa priekšu tev ir baigi jāaiztie zemapziņa, tev ir baigi jāaiztie daudz, kas, nu, mums katram ir čailikū traumas. Nu, visiem. Nav neviens tāds piedzimis, kas nav bērnības traumām. Visiem jā. Ir. Vai ne? 10 minūtes šausmīgi daudz, ļoti iespaidīgi. Jo man bija maksimālais, man liekas, divas, un es biju tuvu, lai noģīt. Desmit ir ļoti. Bet tu cik praktizē elpošanu? Tāpēc es tev saku, ne, cik? Tur ir jāpraktizē. Es vienu kāreiz taisīs. Vidējais cilvēks, vienas, divas minūtes, tad ir piecreiz iespaidīgāks plaušas. Man ir pirmkārt piesēdz iespaidīgāka enerģija. Tas arī, jā. Jā. Bet ne, es domāju, es teiksim, ko tā, es nezinu, es būtu interesants kā šovs vai kas, jo... Un citi, kas saktu, tā elpošana, nezinu, viņa palīdz vai ne, bet ja tu būtu kaut kādā basēnā, 10 minūtes bez elpošanas, tad nevajadu noliekt cilvēku, cik efektīvi šie metodi. Kaut ko tādu uztaisīt. Tas ir vairāk kā ego arī studēt. Tas jau vairāk cilvēku savu ego tur apmierina tādām Guinness rekordu. Es ar citu arī es palīdzēju ieiet Latvijas vārdām Guinness rekordu grāmatā. No, jā, man studija Lienčomas bērņa jauniešu atdošā studija. Elektrum 16. Gadā uztaisīja tādu projektu, garākā digitālā dziesma. Un es tajā laikā ļoti daudz sadarbojos elektrumu un arī pateicu meitenēm, davai es piedalīšos, un es vaslēdzu tur Anglijas draugus, Amerikas draugus, un to mēs tur dziedājām, dabujām, jā, garāko digitālo dziesmu. Ko nozīmē digitālā? Kad... Tu var aiziet Latvijas tajā bibliotekā krastmalā paskatīties. Jā. Tā kā garākā, ilgākā dziesma? Garākā digitālā dziesma, jā, Latvijas. Cik viņa bija gar? Neatceros, tas bija 16. Gads tik sīk. Nu, tur jāiedz bibliotekā skatīties, tik neatceru. Jā. Kas tā bija pa dziesmu kaut kāda jauna vai vienkārši saliktas kopā vairākas dziesmas? Es neatceros tik sīk. Jā. Es neturu tādas par informācijas, jau neturu minūtu apakaļ savā galvā. Man tad es spēr nedomāt loģiski. Es klausos, ka tev nepatīk tādas struktūras kopumā jā. Lietām. Jā. Bet vai tās struktūras nav kaut kas tāds, kas nedaudz virza sabiedrības priekš, ka mēs varam sastruktūrizēt, mēs redzam kaut kādas likumsakarības, vai tev liekas, ka mums ir vairāk vienkārši jāļaujas tādam mirkļa? Kā teiksim, ceļazīmes, vai ne? Vai ceļazīme? Zin kā, tagad te bija tie lockdown Rīgā, kas brauca viena pata riteni. Policija nenoķēra? Viena pati, es biju iedomājies, viena pati, un man bija tāda sajūta, ka es nonāku uz tādā kvantu laukā, kad es neko nesapratu, kuri palikuši cilvēki. Nē, tas nebija vēl tas laiks, kad 8:00 vakarā bija mājā jāiet. Mm-hmm. Es biju, kuri palikuši cilvēki, kāpēc es vienu pati savu zilo Ferrari, jā? Nu, kas notiek? Vai šie lockdown neietekmē negatīvu to kvantu lauku cilvēkiem? Kā tev liekas? Nu, ļoti daudziem ir mentāls problēmas tagad. Ļoti daudziem. Tāpēc es arī sakrāmēju mašīnu, zvanīju ministrijas tiesu, lai man iedod papīri, jo man vajag izbraukt polijas tranzītā. Es uz Austriju braucu pie draugiem dzīvot kapšu kalnos un divus mēnešus nevarēju Latvijā padzīvot vispār. Jo es to visu biju Netflixā noskatījusies, un es zināju, ka kaut kur vispār bija paredzēts 30. Gadā tas viss. Bet tas viss notika tagad ātrāk. A, Covid bija? Es to varu neizmanto. A, nu, šī kaita. Sērga. Jā, bet, nu jā, bet... kad ministrijai tos vārdu uzvārdu, viņi saka, jūs esat pilnīgi jukus, ir viss pasaules slēgta, kā jūs tur aizbrauksit, jā, jūs no Latvijas tiksit ārā pēc tam, jūs tur iesprostos, un tam mums tur jāpalīdz, tev būs ārā tikt, es saku, iedodiet man papīru, man nevajag jūsu demagoģisko lekciju. Nu, protams, ka es noviltoju tos dokumentus, jā, man nebija varianti, un es aizbraucu. Un tagad tika Vācijā, vēl pat tam sadzērāju šoferiem, tāpēc, kad netlēt jau polijā tranzītā nevienu. Mm-hmm. Es vienīgi opciju, ko es atradu, bija, paldies maniem draugiem, caur ar to kuģi tālā, nu, dzērāju šoferi, tie tālbraucēji, kas brauc no Liepājas uz, ne no Ventspils, ne no Liepājas, no Liepājas uz Vāciju, a, jā, jā, un es no Liepājas braucu, un tad no uz Vāciju, un tad aurisē Vācijai vien pat brauc, pēc tam Austrijai. Un tiklīdz es Vācijā vokāp no kūģa,
Man negāja kopā vispār nekas ar to, ko mums Latvijā ziņā stāstīja. A viņam nebija lockdown vai tad? Un tad es sapratu vienu lietu, ka šeit mūs nenormāli pārspīlēja informāciju. Nenormāli. Nenormāli. Bija, protams, kaut kādos veiklos, ka bija maskas jāvalk, bet tā, ka nu, tur tajā roku dezinfekcēšana un šitas viss. Tas bija kaitinoši, jā. Bet nekur tā nebija. Kā ir es viena pati trīs nedēļas. Groziņa nedēļ. Likums un vispārējais. Nekur tā nebija. Jā. Bet it kā bija plānots, ka bija jābūt trīs negadā tam visam, jā? Ja? Kas bija varbūt tie, kas palīdzēja plānot? Un es kāpēc nezinu, tas tev, Kārli, jāprasi tiem, kas to ir izplānojuši. Es tur paldies Dievam. Lai gan es vienmēr teikus, ka es labprāt gribu satikt kādu vienu vismaz no viņiem un paspiest roku, jo tādu projektu izplānot. Nu, tā ir ģenialitāte. Tu protams, savu kreativitāti. Nē, protams, un... es esmu pret to, ka kāds action. Cilvēks mirst no divas bērns, ja? Es esmu pret šādu ja, gala rezultātu, bet ideju kaut ko šādu sastruktūrizēt. Ja? Nu, tūlīt vēl būs brīnumi, kad sāk kust tagad vēl ladāja viss. Ja? Tur vēl mums nāks arī visādi jaunumā no tās puses iekšā. Ja? Visas tās baktērijas, kas ir ilgas gadsimtas gulējušas un vēl visādas olas un... Nu, tad mums, es ceru, nebūs tā, ka es pataisīšu logu, man aizlūd dinozaurus garu logu, kā šitai avatārā. Lai gan avatārā arī ļoti daudz ar citu, tāpat kā Simpsonos ir ieliktas kodiņš, jā. Un, ja tu tā vairāk paskaties un papēt, tad tu arī daudz... Jā, tāds ko... internetā, jā, ka Simpsoni pareģoja nākotni. Nu, labi, viņi vienkārši tēlas, es domāju. Zini kā, nu, arī Matrixam, tu paskaties īpaši pēdējo daļu, arī tu var daudz ko salikt realitātē un 5D. Bet cilvēkam ir jādzīvo un cilvēkam ir jāmīl dzīvi un pats svarīgākais ir tiešām būt ar cieņu gaismu vienā pret otru. Nevis, lai tu pakāptos, tu noliec vai savu kolēģi vai savu kādu citu darbinieku, ja, lai tikai tu būtu augstāk. Bet pats būtības gudrs, intelektuāls cilvēks to redzēs un tad vai tu būsi pacēlies, nu nezinu gan. Kas ir vēl pa kādām prognozēm, teiksim? Bīdzi jūs zināju, tā kā to... man es būtu tā kā pareģotāji atnākas. Jo es kā jau teicu, es daudz ko no tā nebija dzirdējis. Kārls arī nē, tāpēc tas ir ļoti interesanti mums to dzirdēt. Bet tā kā, nu, piemēram, bija par to vīrusu, kas varbūt ir vēl kaut kas, nu, protams, nezinu detaļās, bet kaut kas, ko varbūt skatīties, uzmanīties, nē, pirmkār, kas nāks nākotnē. Nāks nākotnē. Nākošanā būs ļoti liela revolūcija. Tā sola, ka tūlīt Balī tiks noskalots pusa. Ar kaut kādu spēcīgu viestulu, kaut kādu nebeto water, ūdens. Tsunami? Plūdienāks. Tāds, jā. Es arī Bībelē bija rakstīts, ka būs plūdi. Mm. Bet tieši par to Balī, un tur ļoti daudz starp citu aizskrējuši cilvēkus tur, un arī latviešu paziņas, ja visu laiku saka informēt. Nu, Āfrikā kontinents atdalīsies, jau ir sācies jau vibrācijas tur apakšā, tur arī būs šķelšanās, jā. Nu, Amerikā tur arī diezgan jautri tūlīt sāksies ar... Nu, šis nākošanai būs smelnais tuneļa atvērsums, un tur būs vispār kirdikā mans draugu zinātnieks. Lies draugs. Tāpēc, ka es visu kaut ko uzrakstu, viņi atbildēs, to man liekas, ka viņi draugi. Jo jā. Nedraugs tikai neatbildēs, jā. Nu, es jau neprasu, ko viņš vakariņās jā. Lai gan, ja es paprasītu, viņš arī atbildētu. Tāda trendī cilvēki, jā. Kas īsti būtu smelnā tuneļa apvērsums? Tas izskatās bailīgi. Tas ir bailīgi, jo tagad tiešām ir Amerika, un tieši virs Amerikas tāds tā kā krusts nāk. Nu, tur var būt kas, tur var būt zemestrīces, tur var būt pastiprināta kaut kāda pēkšņa vibrācija, tur var būt kaut kāda tsunami, nu tādas visādas lietas. Mm. Nu, daba šis zinātnieks, viņš ir tas seismologs vai kā sauc to? Elektromagnētiskās zinātnes, kas ir elektroviļņi. Zemes, starp citu zemes vibrācija tagad ir nenormāla, zemes enerģijas frekvence un saules enerģijas frekvence ir nenormāla stipras, mums laika universā ir nenormāla tāda liesmojoša, tāda... Viņam Amerikāpēc laika zemestrīces, man mācīja, jo Kalifornijā viņa kaut divas gadās zemestrīces ir, jā. Viņam tā bieži notiek. Tas ir viņai pilnīgi normāli, bet tūlīt būs vēl jautrāk. Bet kas ir tā enerģija šajā gadījumā, jo ir tā enerģija, kas esam mēs, un kas ir tā cita enerģija, ar ko viņas atšķirās? Enerģija, kas esam mēs. Sākumā teica, ka mēs esam tā kā, nu, kaut enerģija. Nu kā, parasti vienmēr visi dakteri, zinātnieki saka, cilvēks ir ūdens. Īvērs vienmēr tā saka. Jā. Ne, tāpēc, ka to saka zinātnieki un dakteri. Televīzijās, ziņās, laikrakstos. Līdz ar to loģiski Īvars to teiks, jo viņš šeit klausa zinātniekus. Šo izlās mēdīs un taisno atkārto visu. Ā. Es nu, saku, tā jau arī nav kā. Es saku, ka cilvēks ir enerģija. Enerģijas lauks. Nu, es laikam esmu tavā pusē, ka enerģija nevis kā pliks ūdens, man liekas, tik vienkārši mēs neesam kā cilvēki.
Mums vajag ūdeni, jā, jo šūras... Bet arī es jums oponēšu, mūsās ir arī daudz ūdens, mēs esam... Ir tīpaši tevi, ūdens, puika, ir tīpaši tevi. Es mēneģīs, puika. Es arī esmu enerģija. Nu, man pirmām viss draudzēm, viena draudzē man līdz netiek vispār man enerģijai. Jā. Jūs samaksāsiet, tas tik augstas likmes ir... Nu, man tēļas jādāja elektrumu, enerģija vēl kaut kas saistīts, tā kā man nāk pa ģimenes saiti, enerģija man svajāk. Tev ģimene no lielā ūdens nāk viši. Ko atšķirās? Es nespēju tev jautājumu, bet viņi var. Nu, vienkārši tā, es laikam līdz galam es vien neizprotu, kas ir enerģija kopumā. Tā kā cilvēka līmenī es saprotu, bet tad ir arī kaut kāda enerģija, kas ir dabā. Nu jā. Es gan sapratu, ko Liena stāstīja. Zemes, nu kā no zemes? Tu zini, kas ir zeme? Jā. Nu, tur ir apakšā kas? Līķi. Apakšā šitiem zemē... varbūt varētu tā būt kādreiz. Ceru, ka nē. Jā, es nezinu, zeme. Tad ir viss kaut kādas zemes, vai ne? Tur ir līdz pat tam kodolam, no... kurš ir ļoti karsts. Jā, bet no tā nāk ārā kas? Siltums. Un? Enerģija. Nu jā. Un saule, kas ir saule? No... Saule arī siltums. Jā, bet tev jāpastudē tad bišķiņ kaut kādu zinātni. Man grūti būs tā paskaidrot. Tagad tad mums būs jāviet kaut kādā... Bet es arī fizikā vienmēr nesapratu. Man arī fizikā gāja ļoti sūdīgi. Es nekad nesapratu, kas ir arī tas spēks līdz tagad, galam īsti. Jā. Un tāpēc ļoti daudz cilvēku traumējās, ļoti daudz cilvēku avārijās, piemēram, iekļūst. Nu, tie, kas kaut kur vienkārši skraida. Jā. Pavēroju cilvēku. Man paldies, diem apkārt ikdienā ir vienkārši gaiši cilvēki, bet ir ļoti daudz kašķīgu cilvēku palikuši. Nu, tā. Cik... Nervozi daudz cilvēku. Nervozi, jā. Jā, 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 no aktu, nu man paldies, nē, lai gan kās trigerī, cik pa laikam parādās. Tie bet... jau tie ezītī, viņi tur savā no 9 līdz 5 nosēžās, pie... paliek pie datoru tāda, aiziet tur tāda stresaina. Jā. Jā, es... tāda viņa ir. Nezinu, es labāk... Nāk sešos mājās no rīta un tevi satiek, un varbūt viņa tāda kašķīgāka. Tu nestāsti, tagad bija tas, ka viss sabāguši bija. Es Ričuku speciāli braucu ārā, un es satiku vien tiešām goda vārds tādu cilvēku, un viņš sēdēja viens pats, nu rītīgi, nu tā, ka man liekas, ka tur nedēļ bija balējis. Mums tāda troturāra, un es tieši biju, es nevarēju 8 sagādīt vai 9 toreiz, tā bija sestdiena pie Rīgas domas, tas Inekofē vai kas tur tā kā Fenīcija. Un viņš sēž, es viņam saku, ko jūs tāds skumīgs? Viņš saka, man vakar pamet draudzenu visu. Un viņš sāk ratīt sirdi, man jau nebija ko darīt, man bija jāklausās, tāpēc, ka man kafiju vajadzēja. Un bija pusstunda palikusi, un viņš tik suprīgi foršas lietas izstāstīja. Viņš tā, kāpēc jūs esat tik gaiša, kāpēc jūs mani dzērājat, runājat? Es saku, pirmkārt, man ir interesanti, jūs parunāt, jūs esat, un tu viņš rāda, ko viņš taisa telefonā metālu, viņš tur kausē un tādus darbus. Es saku, kāpēc tu piķi nepelni? Man brauca un teica, ka man nekas tur neies, ka tas esot pilnīgs, nu tā kā nevajadzīgs. Es saku, forši draudzi, labi, ka tā viņa pamēta, viņa tevi dzina, lejā nevis cēli. Es saku, tagad tā... satiks nākamo sievieti, kas atbalstīs viņu. Nu jā, varbūt. Un mēs tā kaut kā parunājam, viņš tā iedesmojās, viņš saka, jau tiešām, es saku, taisi no tā metāla metiņa, tur tici man, nu. Jā. Nu, ka tas ir forši. Un tiešām satikt tādu cilvēku, bet viņš kaut kā bija galīgi nelaimīgs, pēc mūsu sarunas viņš kaut kā palika laimīgs. Es tiku vaļā no viņa. Jā. Labi, ka man bija ritens. Bet zini, kā man tāpat kā Mārtiņš Frēmans stāstīja, kas viņa iepazinos, kas atnāca tikko uz Rīgu. Viņam arī ļoti patīk parunāt ar cilvēkiem. Viņš arī, es arī nešķiroju nekad cilvēks, kas brauc, piemēram, Lexus, Bentley vai cilvēki, kas, piemēram, zīles, jā. Nu, mazliet ir pazuduši savā dzīvē. Un tas bija tas labākais, ka viņš teica, ka neviens bagātāks cilvēks, kas dzīvo uz ielas, nu, to nevar izstāstīt. Tas, laikam, ir pašam bišķiņ jāpapēta, ka ir ļoti daudz tādu cilvēku, kas tur ir bagāti, kas ir dzīvo uz tās ielas. Un tie, kas, piemēram, viņiem viss ir, ka tu viņiem parunā, tad tu jūti, ka tur baigais tukšums iekšā tajā dvēselē. Tur ir ļoti daudz diplomi, sertifikāti un mantojumi, jā, visādas lietas, bet tā, ka tu parunā, tur nav īsti satura. Jā, pusotri jau garlaicīgi paliek, tu nopelni nav, tu nav kam tā dzīties pakaļ, tad tev vajag kaut ko citu attiesīt, kaut mīlestību, kas nav tā viegli. Tāpēc man patīk Elons Musks, tāpēc, ka viņš to nedara daļa naudas, viņš to dara tā, ka viņam ir kaisa. Bet viņam nav tās tukšums, viņam bijuši cik sievas, 10 bērni, uz pusi viņam nerunā. Kāds tukšums, tu pasties, viņš dzīvo mazā mājā uz panelīšiem, viņš vispār minimālismu, Elons šo, jā. Jo. Es laikam zinu vispār viņu, jo es neko. Bet tu neliekas dīvaini, ka viņš saviem bērniem nekontaktē, viņam kaut 10 bērni, viņš ko
kādiem pieciem vispār nekad nav kontaktējies. Bet tu jau nezini, kā ir patiesībā. Tur varbūt tas ir mārketings arī uztaisīts tās. Ne, bet tie paši bērni saka, ja, o, es savu tēvu nerunāju, viņš nav bijis manā dzīvē, man viņš nepatīk. Tagad. Tur ir māmām problēmas un galva, varbūt mācis ir tur iestāstījuši. Ļoti daudz Jā, cilvēkiem ir problēmas. Nu, es, piemēram, esmu, es arī esmu dzīvē izgājis dažādiem dzīves pārbaudījumiem, arī man meita ir. Bet es uzskatu, ka cilvēkam ir jāpiedod visu, jo nu, tā jau nav viena cilvēka izvēle šķirties, piemēram. Vienalga, vai tā ir manta, vai tās ir attiecības, jā, vai darbs, jā. Tā ir tava, procentāli tas ir tavs arī lēmums, un tu nevar dusmoties uz otru cilvēku, jo arī tu pieņem šo lēmumu, jā. Un tāpēc kaut kā ciest trešām dveselītēm, es uzskatu, ka tas nav pareizs gājiens. Jā. A kā tur viņiem, es nezinu. Es pat jogodīgi pat negribu. Man kā patīk, ka viņš tās jaunās tādas intelektuālās lietas kaut kādas izdomājām. Jā, runājot par tādu publisko dzīvi, tu biji šajā slavenības bez filtra pirms pāris gadiem, vai ne? O, jā? Raidījumā. Jā, jā, tur, kur kādu ikdienas dzīvi filmē vai kā. O, pareizi! Jā. Pag, es tikko atcerējos. Tā, jā, tā, jā. Un es gribēju kā naivā, empātiskā būtne. Es būtu tā, un būs raidījums, un es tagad stāstīšu visai Latvijai, ko dara elpošana, cik viņa svarīga, un tie, kas gribēs, tie elpos. Bā, es tur sanāca vienkārši šausmas. Jā. Tur man pagriez vienkārši ārprātīgi, vaiprātīgi. Nu, tā ir divi mēneši. Mēs šķīrāmies, tāpēc, ka viņiem likās, ka es pārāk harmoniski dzīvoju, un skatītājiem vajag kaut ko, nu, kad ejā apakšveļu veikalā un pēc apakšveļu. Bet kuģis jau visu laiku tur kaut ko. Es cienu sevi kā sievieti, es cienu savu dzīvesveidu, un es cienu savu filozofiju, un es cienu savu enerģiju. Un tur nav nekāds sakars ar kaut kādu tur tēlu vai netēlu, vienkārši sevi. Un paigi labi, ka Samantai toreiz bija tā Eirovīzija, mums kaut kā ļoti labi pārklājās, mēs draudzīgi šķirāmies, ka Samanta aizgāja, un viņa vajadzēja tur braukt filmēt backstage, un es, ap uģi, kuģi, nu malac, nu, cilvēki jau daļ nav, cik gatavi darīt daļ jebko. Liekas, viņš tāds daļ naudas dara tās lietas, jo viņš arī daudz runā. Es nezinu, to jāprasa viņam, es nezinu tiešām, bet tiešām. Es neskatos teļuk līdz ar to, ko man Facebookā, Tur izmet kaut kā, to es redzu, bet arī es neskatos to. Es nevaru runāt Ivaru par citiem cilvēkiem, tāpēc, ka es neesmu viņi, jā. Un es baigi neapspriežu nekāds citus cilvēkus. Es, protams, vēl Donam uzvarēt un tā, bet... Jā. Nostoties viss pārējās valsts. Jā, bet tajās slavenības filtri, jā, liekas baigi trakti, kā visu laiku bija kaut kādi operatori mājās vai kā. Jā, bet izgājies prasu vēl meitai atļauju, es esmu, ka meitiņa, ja tu man piekritīsi, tad jā, jo man meita nebūtu dāvis, jā. Un viņa nezināja, kas tas ir, viņai tas būtu ļoti, un tas izmēr bija ļoti grūti, viņai ļoti. Noteikti. Jo kaut tās kameras, un īstenībā tad es sapratu, bāc, ko es esmu izdarījusi, nu. Kad es jau to zinu, es jau tur esmu cik daudz gadus iekšā, ja visādos filmās, seriālos filmējusies un šovos, un es jau to zinu, tas jau man jau prātām tas ir okei. Okay. Bet labi, ka divi mēneši viņai pieredzīt bija, un peņi īstumā pa lielam neatcerās, par ka viņu būtu filmējusies. Bija maziņi vēl tur, redzēm? No, jā, kaut 4 gadi apakaļ, tas jā, 3. 10 gadi, 8 gadi. Nu, es, viņā arī, es nelieku viņu publiskā telpā, viņa arī pati nevēlās to, un līdz ar to es uzskatu, ka bērnam pašam tiesības izvēlēties, kādu dzīvi dzīvot, un tāpēc arī es ļoti daudz gadus apkārt aizgainošies publiskās telpas, un tas, ka es tagad atgriežos, nenozīmē, ka es tagad būšu visur. Jā. Nu. Es būšu tur, kur man jābūt. Jā, es negribētu, jā, lai man arī mājās staigā kodam operātori, kaut kādu vēl scenārijus grib, lai es uzdekalēju. Nu, zin kā, pieredzēju, kāpēc? Nu, lai tu, sabot, Es uzskatu, ka mēs katrs šeit esam atnākuši šīs trakās dulā zemes, lai iegūtu pieredzi. Pieredzi. Un no pieredzēm mēs kļūstam tikai dvēselē bagāti. No pieredzēm, no situācijām. A kā tu iegūsi to pieredzi? Kā tu sapratīsi? Kā tu, ja tu to neizdzīvos reāli? Kā tu zinās? Vai tas tev ir? Arī sliktas pieredzes. A varbūt, ja tu aizies tagad šovā un tu būs beigās izrādās Bjāns pasaules slavenākais kaut kāds raidījumu vadītājs un mēs te abi divi mežā dzīvojot, teiks normāli, ne, viņš aizgāja. Ūdens uzvarēs. Vai? Un tu mūs nepazīsi vairāk. Ūdens uzvarēs. You know? Es uzskatu visiem, arī katram jaunietim ķēriet visas iespējas. Mūsdienās bļāns visu pasauli vēl ir vaļā izmantojot to. Naudu var pelnīt mūsdienās mīļienu, jūs paši zinat. Visur, Jā. Visādās veidās. Kūstinam smadzenītes, you know? Būs gan jau viegli nopelnīt nākotnē, ja tu tagad iegādājies to sudrabu, un pēc tam gadiem viņiem būs uzkāpis vērtība. Citu baigi grūti nopirkt īsto sudrabu, tiešām īstu, nemiksētu. Tagad jau... Vai nav vajadzēt Latvijas veikulas bijuši? Tagad stacijā tas zelta un sudraba veikals. Tu zini, cik viņš maksā? Daudz gan jau. Tā kā tā.
puiši, man ir jātaisās, jo man rītā ir agrais rīts. Jā, jā, jā. Protams, es gribu pateikt vienu lietu, kad es esmu ļoti priecīga, kad man mājās jaunas rozes. Man ģimenes locekļi būs ļoti priecīgi par to. Es visvairāk. Un es gribu pateikt lielu paldies, ka jūs man uzaicinājāt. Es ļoti ceru, ka kādam no tiem, kas skatās mūs tur, kaut kas liksies interesants, kaut kas nē. Nu jā, sekojiet līdzi savai dzīvē, nevis citu dzīvēm, un galvenais, esiet trendā un esiet light and love. Jā, milzīgs paldies. Un gaidīšos koncertos nākošu, gan viņiem 25. Būs. Maijā bija, vai ne? Ā, 25. Maijas ir Liepājā, jā, Kredo 50 gadu jubilējā simfoniskā orķestriem, un pēc tam nākošu gadu mans solo koncerts, tā kā būs bomba. Aiziet. Jauki. Super. O, jā. Paldies. Čau, baila, baila, baila. Čau, Sijā. Superstars, būtisība nav un es atikam paskaistu, kuriem to laiku.